šodien kopā ar Artjumu un Vladislavu. Čau, čau visiem. Paskatīsimies, vai tad cenas krīt. Uzreiz varbūt jūsu komentāri. Krīt cenas? Arcel? Nu, Vladislav. Ok. Nu, viss atkarīgs, protams, no segmenta, bet kopumā jau nu, nav tie vasaras laiki vai kā pirms tam laiki. Diemžēl tas piedāvājums joprojām palielinājas, bet pieprasījums nostabilizējas. Un ir tīpaši ņemot vērā pēdējais ziņas par to hipotekāro kredītu subsidēšanu un vispārējo, tas tikai diemžēl turbulē, teiksim, tā tas cenas to uz vienu pusi, to uz otru pusi. Bet tu gribi teikt, ka arī kaut kur nu, nemainās baigi cenas vai visur lēnām tā kā samazinās? Nu, protams, ir tādi segmenti, kur tā cenas bišku stabilāk ir daļa pieprasījuma, piemēram, ja mēs runājam par seriveida dzīvokļiem, bet tāpat visa tā ekonomiska situācija, viņa nu, sit pa visiem segmentiem plus mīnus. Vācāls to pašu? Nu, es teiktu, ka uz kādiem 10-20% cenas bišķi nokrita. Ja? Tā kā tas ir noteikti dēļ tā, ka piedāvājums ir palielinājies un nu, pieprasījums samazinājies. Un tagad tomēr var jūs to, ka pircēja vairāk kontrolē to cenu. Mm-hmm. Nu, teiksim tā, ja atnāk pircējs, tad viņam ir no kā izvēlēties, un tad viņš vismaz izsaka to cenas piedāvājumu. Un kāds jau iespējams piekritīs tam cenas piedāvājumu? Noteikti, noteikti. Viņam jau nav citu izeju. Viņam ir jāpiekrīt, nu, ja viņi grib pārdot. Ja viņi grib pārdot, ja viņi grib pārdot tiešām. Jā. Jo ir jau īpašnieki, kas vēl var pagaidīt. Nu, pieņemsim, oj, man tur nav tik steidzami, mēs paši viņā dzīvojam, vai tur ir īrnieks, nu, gadu var pagaidīt. Varbūt tad labāk tiešām kādam ir pagaidīt, bet ir, kas nevar gaidīt, nu, tad... Nu, zin, tie gaidītāji, viņi arī daļa ir zaudējuma pozīcijā, jo ir vairākas nienas, kāpēc nu, tavam īpašumam nav jābūt publiski tur veselu gadu. Pirmkārt, tu jau zaudē tos pircējus, kuri varēja iegādāties. Viņi varēja, bet viņi neiegādēs, jo cena nebija tāda, nu, kur viņi var atļauties. Nu, otrkārt, tas pircējs skaits turpina samazināties, tā kā pēc gada viņš visticamāk vai būs tas pats, vai drusciņ zemāk. Nu, ja mēs skatāmies uz to tendenci, kas bija pirms tam, un pieliekam 25% nu, uz priekšu. Nu, noturkārt, nu, kad katrs otrais pircējs zina par tavu dzīvokli jau, nu, neviens nepērk, nu, tas tikai dod to iespaidu nākamam pircējam. Es šo jau redzēju, 3 mēnešus atpakaļ. Jā, nu, tā kā. Nu, jā, ilgstoši likt reklāmu nav baigi labā, tā ir vairāk antireklāma jau uzreiz sanāk. Bet ko es interesanti arī paskatījos par statistiku zemesgrāmatā reģistrētie darījumi. Nu, tieši Rīgā. Rīgā ir tāds, man liekas, viens no aktīvākajiem tirgiem. Es teiktu, ka tur vispār nekādas izmaiņas nav. Nu, tie darījumi tik daudz, cik ir, viņi tik pat ir ik pa brīdim pat vairāk nekā iepriekšējos 2-3 gadus. Tāpēc kaut kas jau pārdodās, nu, ja cilvēkiem liekas, oi, neko nepērk, tur nav tie pircēji, nu, īsti līdz galam nē. Pircēji ir, tikai tad droši vien, vai nu viņi piedāvā zemes cenas, vai viņi kaut ko citu jau sāk izskatīt. Darījumi notiek, bet nu, ja mēs skatāmies kvadratmetra cenu, ja mēs skatāmies kopēju cenu, to, ko saka bankas, to, ko saka arī citas aģentūras, ko var redzēt atskaits, tur, diemžēl, tas cenas ļoti lēni, teiksim, tā stabili lēni, bet nu, viņi neiet uz augšu, nav augošs tirgus uz doto brīdi. Nu, jā. Tāpēc darījumi notiek, bet ļoti liela konkurence. Un nu, nav pazīmes, ka viņa pēkšņi un apstāsies tagad. Ja, nu, man liekas teikt, ka cenas krītas ir parak rūpja. Skarbi. Jā, jo tiem, tomēr nu, vairāk īpašnieki samazina tās cenas, tie īpašnieki, kuri grib ātrāk pārdot, ātrāk realizēt savu īpašumu. Tādu tendenci vismaz es uz doto brīdi tā kā saskatīju. Bet ir arī tendence pāriet no pārdošanas uz īri, jo īra vēl joprojām turpina augt. Es cik skatos to statistiku, nu jau no vasaras, nu no gada sākuma ir var teikt gan drīzreiz divi dubultojies tas, cik īres piedāvājumi vispār ir. Nu, ja mēs skatāmies uz tiem cilvēkiem, kuri no pārdošanas pārgāja uz izīrēšanu, tas tā kā lielākai daļai cilvēkiem, ar kuriem mēs runājam, tas ir ļoti tāds emocionāls solis, ka tu nevar pieņemt to cenu, ko tev piedāvā pircējs, un tad tu tāds, nu, labi, likšu uz īri un tad uz gadu noslēgšu līgumu, nākošajā gadā skatīsimies, kā būs ar cenām. Tāpēc, nu, tas piedāvājums dubultojas ne tāpēc, ka mums šeit visi tādi investori parādies, bet daļa no tiem, no tie ir tie, kuri emocionāli pārgāja no tā, ka nē, es nevaru pieņemt šo cenu, es nevaru pieņemt šo piedāvājumu, es tomēr uzīrēšu to, ko es nu, no savas puses redzu.
Tev, Vladislav, arī ir kaut kāda, kas uz īri? Atkal, bet kas būs tieši pēc gada, ja nu, cilvēkiem ir jāsaprot to, ka viņi nezin, kāda tā situācija būs tirgu pēc gada, ja, un nu, par izierēšanas tā varu pateikt, ka principā vairākiem cilvēkiem, ar kuriem runājam, tad mēs tomēr vienojamies, ka labāk turpināt pārdot, jo, nu, arī viss ir atkarīgs no tā dzīvokļa stāvokļa, principā, ja. Nu, ja viņš būs bez ja remonta. Nu, ja bez remonta, ja tad, nu, tur arī tā cena un izierēt to dzīvokli nebūs tik... Nevarēs izierēt tik dārgi, ja? Bet ja tas būs dzīvoklis ar remontu un ielaist tur īrnieku, lai pēc gada tev būtu atkal jātaisa remonts, nu, manuprāt, tas ir vērts aizdomāties par to, ja? Vai šodien samazināt cenu uz 500 tūkstošiem, vai arī pēc gada uztaisīt remontu par 500 tūkstošiem. Nu, jā. Nu, vienīgais, jā, nekad nevar zināt, vēlāk būs dārgāk vai vēlāk būs lētāk, nu, bet ir iespēja arī varbūt izīrēt un tirgot paralēli kaut kā. Tas ir viens no variantiem, jā. Nē, es pilnīgi piekrītu Vladislavam par to, ka tu nekad nezini, kas būs. Vienkārši skaidri jāsaprot, ko tu gribi darīt ar šo īpašumu. Ja tev vajag to naudu, kuru tu gribi ieguldīt citu īpašumā, kustamā, nekustamā, vai nav svarīgi, kur izglītība, tā tālāk. Ja tev to naudu vajag, tad nu, spekulēt par tiem 5-10% parāk riskanti. Tu nekad nezini, kas būs nākošgad. Nu, come on, nu, līdz februārim 22. Gada neviens neticēja nevienam vārdam, ka kaut kas var būt. Mm-hmm. Un ko mēs sagaidījām? Mēs sagaidījām, ka rēķins bija tur piemēram 150, tagad viņš ir 250. Un kaut kas tāds. Un tad pircējs tur domā, pirkt tagad, nepirkt izīrēt. Tad tālāk. Tāpēc skaidri jāsaprot, ja jums vajag to naudu, pārdodiet. Ja jūs gribat pasīvu, tieksim tā, nu, inkām ienākumu, nu, izīrējiet, bet, nu, tā spekulot turp šurp skriet, kas būs nākošajā gadā, nu, a, kas būs pēc pusotra gada, kas nu, pēc diviem, nu, varbūt trīs pagaidīsim, nu, tikai. Var kādam arī pagaidīt. Kad būs tad lēmums, nu, tā kā cenas uzkurilēsies trīs reizes un jūs tad nospiedīsiet pogu pārdot, nu, tā nenotiek mūsu tirgu, nu, noteikti. Tā arī nebūs, jā. Es domāju, ka ir lielāka iespēja tieši, ka cenas nokrīt. Ja? Pēc gada arī visticamāk. Nu, nevis visticamāk, jā, bet ir lielāka iespēja, ka cenas kritīs, nevis augs. Nu, dotajā brīdī es teiktu, ka tas varbūt tiešām jā, vēl ir aktuāli, jo tie paši kredīti maksājumi vēl nav tik daudz pieejami cilvēkiem, bet kā mēs redzam, daudzi nogaida. Viņi tā kā ir gatavi iegādāties, viņi visu laiku tā kā skatās apkārt un interesējas par īpašumiem, tāpēc viņi redz, piemēram, tas, kas jau ilgstoši gadi ir tirgojies, Un tad jā, ja viņi redz, ka viņiem ir iespēja vai kad ja bankas nāk pretī ar piedāvājumiem, nu tad viņi pērk. Bet nu tas tagad jau ir tāds ļoti apdomāts, man liekas, process. Bet tā nogaidīšanas pozīcija viņa kaut kā līdzīga privātmājam. Visi nogaida līdz pavasarim vasarai. Tā jā. Visi šau iekšā, nu tad kas mums ir? Jā, pieprasījums ir lielāk vasara uz privātmājam, jā. Bet nu piedāvājums arī, nu līdz ar to konkurence uz vienu vienību īpašuma viņa palielinās. Tāpēc, nu, es uzskatu, vienkārši jāapdomā, jāapsēžat pie galda, jāsaprot, ko jūs gribat no šī īpašuma izpiest un ko jūs gribat darīt ar to naudu, kas nāks no šī īpašuma. Un attiecīgi no tā pieņemt lēmumu – pārdot, izīrēt, gaidīt gadu, pašiem dzīvot, draugiem tur, draugus ielaist vai kaut kas. Jo, nu, nu, mājām varbūt, jā, mājām, es jau teiktu, ir mājas, kuras ziemā varbūt labāk neapskatīties, jo tur viss ir slikti, un tad viņi tiešām gaida to vasaru, pavasari, kad varētu tiešām parādīt cilvēkiem. Bet jā, konkurence ziemā reāli būs mazāk, tā kā, nu, tiem, ka dzīvokļiem tas pats cilvēku skaits nepalielinās. Mm-hmm. Investori milzīgi nenāk, un tā tālāk. Daži cilvēki brauc prom, tā, nu, kopumā viss piedāvājums paliek lielāk. Un viņš būs arī lielāk nākošgad. Nav tendens, ka nākošgad mainīsies tā, ka cenam strauji jākāp augšā. Nu, vismaz es neredzu uz doto brīdi kaut kādu tādu pamatojumu, ka vot jāgaida. Nu jā, nav... Visi iepriekšēji atgadījumi ir bijuši kaut kā ietekmē. Tāpēc, nu, mēs jau saku, nevaram plānot uz priekšu, atkal kaut kas jauns parādās, un tas vai nu uzlabos vai pasliktinās to situāciju. Bet es skatos, ka mums ir iesūtījuši cilvēki atkal jau sludinājumi, super. Čau visiem, labvakar, oji, cik tālu man jābrauc ir. Tā. Riku Igors, oh, let's go, gatavojam links. Jā, droši, tāpēc ja droši vien ir arī atsūtījuši cilvēki. Skaņa mums, es ceru, kad ir, kaut kas teica, kad ir. Riku Jānis, Jinkers,
Jāni, riku, pastīsimies. Sveiki, ir doma pirkt šādu īpašumu. Kapitālu atremontēt un pārdot. Būšu priecīgs par ieteikumiem, uz kādu cenu tēmēt par aktuālu plānojumu vai labu atrašanās vieta. Tā. Nu, Ilciems, jā. Nošainojam. Tas ir Dzeguškalns. Nu jā, nu Ilciems, teiksim tā. Nu? Nu, kopumā tas pircējs, kurš izskata tur, viņš to sauc par Ilciem. Jā, tas gan. Nu labi, īsumā. Būs ļoti varbūt neapskatāmies īpašumu, uzreiz lokāciju. Kā jums šī lokācija? Nu, no 1 līdz 10 Rīgā, ja iegādājas īpašums, tur tramvajas lietas iet, divnieks. Ja? Jau vari pietuvināt. Mm-hmm. Tur bildes jāskatās, jo ja būs uz tramvajas liedām, tad savādāk vai uz to ielu. Nu, šī nemaz neizskatās tik traki, tur man liekas maksimāri uzreiz. Mm-hmm. Blakus ir parks, viens, otrs, Dzegužkalnā, visu laiku pasākumu notiek. Neteikšu, ka tā sliktākā lokācija vai tā super ekskluzīva lokācija, ka lokācija šim rajonam, teikšu tā. Nu, man liekas, ka šeit varētu dabūt labu īpašumu pašlaik par diezgan adekvātu cenu, bet tādu, kas ir zemāk nekā varbūt Rimantā vai nu, kādā citā lielākā rajonā. Nu jā, visi, teiksim, tā tuvojas uz tiem centriem, zini. No Rīgas rajoniem uz Rīgu, tad no Rīgas tad tuvāk visā iet uz centru, un šeit tāda paša tendence. Un ko jūs par šo sakat? Dzīvokļu vērtējums 35 tūkstoši. Nu, kas vairs nav īsti tā kā aktuāli, bet nu, ir prieks, ka var novērtēt. Ne, nu jāpaskatās arī to vērtējumu. Zin, tur es arī no dažiem īpašniekiem dzirdēju, tur vērtējums tāds un tāds, bet viņš tur pusotru gadu atpakaļ taisīts vai kaut kas tāds. Tā situācija ļoti strauji mainās, bet ceturtais stāvs. Bez remonta, nu, zem 700 eiro kvadrātā. Nu, man liekas, tā cena ir tuvu. Tā cena ir adekvātā cena. Bet, nu, ja uztaisīt remontu, nu, reikināsim, ka tie būs apmēram 15-18 tūkstoši. Un, ja viņu pirkt, lai pārdotu... Nu, pat 1000 eiro kvadrātā viņi tikko izremontētu. Varētu pārdot? Pat 1000, es domāju, pa 1000 jā. Eiro kvadrātā, jā. Pa bet, jēga? Tur jau vajag ieguldīt 15-18 tūkstoši stabili. Tas ir minimum. Jo man likās pluss tas, ko Jānis sūtīja, kad ir plāns iegādāties, izremontēt. Jā, priekš sevis, man liekas, tagad ir labs laiks pirkt, neremontēt, izremontēt, un tad nostājās uz to cenu, ko tu varētu nopirkt jau gatavu, bet to es uztaisīs tā, kā tu gribēji. Bet vai uz doto brīdi šis būtu tāds, kur varētu pēc tam nopelnīt? Nu, tur ir jāskatās varbūt tad uz to kvalitāti un uz pieprasījumu arī. Par nopelnīt grūti, nu, ja, piemēram, remonts izmaksās, nu, nopaļosim ar mēbelēm 20 tūkstoši, tad kopēja cena būs 50, tie ir 1111 kvadrātā, nu, ja nopelnīs, tad tur būs, nu, parāk mazies uzskatu. Tur nenopelnīs. Tur izies nulle, bet nenopelnīs. Nulle vai ļoti maz plus, kas nebūs noteikti vērts, jo pa to laiku tu maksās komunālos nodokļus, notāri izdevumi vispārējais. Tā kā... Un kapitāla pieauguma nodoklis. Un kapitāla pieauguma nodoklis, visticamāk, jā, nu, līdz ar to nu, uz nopelnīšanu nerekomendētu sev personīgi, kāpēc neapskatīt, jo, nu, viņš tieši tuvu parkiem, tā nav Lidoņa iela vai kaut kāda cita, nav tā sliktākā lokācija. Ja viņš piedāvā zemāk cenu un īpašnieks gatavs piekrist. Nu, pieņemsim 25 tūkstoši. 24-25, tad īpašnieks pasaka, jā, ok, var tur. Jā, tas būs labs darījums, teiksim tā. Un es pat teiktu, tad pat būtu varbūt izdevīgāk izremontēt un izīrēt. Nu, izremontēt tik tālu, cik īrniekiem vajadzīgs, nevis tur, nu, labākais remonts. Jo tad varētu arī būt laba matemātika uz īri, jo īrei nu, tomēr šeit, ar remontu ir pieprasījums. Šeit jāapdomā tomēr logus, jāmaina radiators, jāmaina, nu, šeit plus mīnus tāpat kaut īrniekiem, bet aizies visticamāk kapitāls remonts. Jā, bet nu, jāskatās, kas ar gandrīz uzreiz viņu pārdot nevajadzētu būt problēmām. Mm. Par adekvātu cenu. Jā. Nē, nu teiksim tā absolūti, ka viņš pa 50 aizies rītdien, es nevaru, jo mēs pat nezinām, kas būs pēc mēnesis. Nu, neviens netais statistiku uz priekšu, bet es nesaredzu problēmu. Ātri pastīties, kas tur patās ir Dzegužkalnā. Nu, vispār, vai ir konkurenti. Par izīriešanu ir... nebūs, starp citu, tā sliktākā lokācija, jo blakus ir RSU un ļoti pieprasīts tieši gadu sākumā un tā. Var pa labām cenām izīrēt. Cik tur vienīgais bija? Tur bija kaut 40 kvadrāti, jā? 45. Tā, vai vispār ir ko piedāvā? Skaties pilnībā visu? Jā, ātri apskatīsimies. Āgenskalnā 22, tas ir pirms, ka ar koku mēgaņu jau
Nu, skaties, no 40 tūkstošiem, es domāju, ne? Nu, es teiktu tā, nu, reku, ja šis ir normāls piedāvājums, tas ir otrais stāvs, kas tas ir? Nē, nē, ar šo nevar salīdzināt. Nē, es uzskatu, ka nav tā sliktā cena. Es... Nu jā, ir paneļi mājās. Ot ar šo. Arī balkons. Nu, šis uz doto brīdi, es teiktu, ir konkurents, bet... Bet garī jau. Šī ir garā iela un šis ir tālāk un lokācija ir stāvā. Nē, nu labi, garā ielai būs tie plusi, ka tur būs Maksim, Rīmi, Mego, nu kaut kā tādas nianses, bet tā iela labāk ir. Bet, pazīties, ir daudz piedāvājumu vispār Rīgā, nu, līdz tai summai, tāpēc es teiktu, ka šis ir gadījums, kad cilvēki izskata ne tikai konkrētā vienā lokācijā, bet varbūt vispār Rīgā, jo... Nu tur jau jāskatās vairāk uz kvadratmetru. Cik vispār tie ir, jā, un uz stāvu noteikti, jo, nu, ceturtais stāvs būtu otrais, trešais, nu, tas būtu labprāt izvēlētos otro un trešo, ja mēs runājam par pārdošanu. To jau nevar nomainīt, nu jā. Nu, stāvu nevar nomainīt. Bet jā, labi, ka nav piektais, tas gan malies. Noteikti, jā. Bet šitais arī nav Čeha projekts, tas izskatās pēc Hruščova laikai, kas ne? Nu, Hruščova vai kaut kāds spēcprojekts, jo te bišu tā nevar saprast. Nu, reiz tāpēc arī ir. No vienas puses būtu no otras puses bildi, perfekts reiz saprast. Jā. Bet, nu, tad par šo cenu. Būtu izdevīgi pirkt tagad? Ir? Ja mēs runājam par turpmāko pārdošanu, ja, jau izramanta tā dzīvokļa pārdošanu, nu, tad... Ar peļņu nē. Peļņas tur nebūs. Peļņas nebūs. Okay. Super. Ja būs, viņa būs minimāla, tad tas nebūs tieši tam cilvēkam, tikai tā. Nu, es ceru, Jāni, ka mēs atbildējam kaut cik uz tavu jautājumu. Ja kas droši arī piekomentē, nu, vai tev tā doma arī ir, un varbūt cik tu gribi nopelnīt. Nu, vispār, jo ir kaut kādi īpašumi, kur mums, nu, nezinu, iespējams, Ladislavam ir īpašums, ko vajag ātri pārdot, un tur pēc remonta ieguldīšanas ir tas pluss, un tad varbūt var uzreiz piedāvāt. Jo ir katram savs tas redzējums, cik ir tā peļņa, ko viņš ir gatavs pieņemt. Ir kam 20%, ir kam 5%, tur baigās tās atšķirības. Tie 5% pusotras aizies notāram, tad vēl un plus minus nulis. Atkal kapitāla pieauguma nodoklis. Jo arī jautājums, kādus remontstrādnieks izvēlēties, ja firmu kompāniju, nu jā, tur būs termiņi, protams, tie termiņi arī var aizkavēties, diemžēl, bet nu, tur būs diezgan raiti, bet dārgāk. Ja izvēlēties lētāk, remonta strādniekus, jā, iekonomēsiet uz materiāliem, bet pats remonts būs ilgāk ar kasikiem, teiksim tā. Nu, ja ir savi cilvēki, tad varbūt var. Jā, man liekas, tagad ir ļoti labs laiks, lai pašam remontē. Tiem, kam ir zelta rokas, es teiktu, perfekts laiks, jo tiem, man liekas, arī varētu nopelnīt vairāk, jo tad, ja tev... Nereāli daudz nopelnīt īstenībā. Situācija ar tiem neremontētiem ir traģiskāk un traģiskāk, jo viņi aktīvāk un aktīvāk parādās tirgu, jo cilvēki neremontē, viņi labāk pārdot, viņi brauc prom, viņi dabūja no radniekiem, vēl kaut ko. Tāpēc. Tiem konkurence palielināsies drusiņi straujāk nekā vidēji vai tikko izremontētiem dzīvokļiem seriju veida. Ok, labs. Man liekas, ka, nu jā, cerams, ka nākamie, kas tiek iesūtīti, būs ar remontu nedaudz. Riku, es skatos, Aļona mums atsūtījusi ir dzīvokli. Kas tas ir? Labs ķengragā. Tā. Šis jau izstās jau ar remontu. Vienīgs. Šis izskatās, nu, tikko uztaisīts remonts. Nu, vai nesen vismaz. Lokācija, man liekas, nu, kā jūs vērtējat? Pagaid, tas ir... Nav tā labākā. Tas aizdoli, ja? Nu, jā. Nav labākā lokācija. Aiz zuma? Jū. Nu, bet uz rumbuls pusi tev, ja kaut nē, nu, paskatīsimies tagad kopējā cenu, un tad... Nu. Labi, apskatāmies. Viņš maz vēl ir. Viņš maziņš, ļoti maziņš vienistabnieks no remontu. Bet viņš izskatās, ka viņš ir tāds svaigs. Ot interesants tavadiem tā organizēts. Kāpēc radiatori nav mainīti? Nu, cipā nevarēja tā pilnu uztaisīt, bet tā kā sekcijas, tā kā tu to stāvadu pa daļām maini, bet nu, labi, mēs tā piedaramies. Ok, bet nu, Zoli, nu, teiksim tā, var ievākties un dzīvot, tur vispār vairs nekas nav jādara. Un šis, man liekas, forši tā gara terestāde, izskatās smugu Zoli, izolāciju uz tavadiem arī stāv. Ar visu loģiju. Jā, ļoti liela loģija arī. Nu, ir kaut kas pa 38.800 remontu, ko tagad varētu dabūt? Nu, jāskatās, kas tur tagad Ķengragā. Nu, varbūt tā labāka lokācija nebūs, bet nu, ņemot vairāk, ka viņš ir maziņš. Nu,
Jautājums, vai varēs dabūt vērtējumu uz šo summu? Nevarēs. Vairs nevarēs, ja šito? Nevarēs. Apmēram, Kengaragi jau principā izramanta divi stabnieku varēs nopirkt jau apmēram sakot no 47 tūkstošiem, es skatījos nesan, jā. Un, nu, manuprāt, cilvēki jau labprāt izskatītu kaut ko lielāku un bišķiņ dārgāk, jā. Nu, nav tā traģiskā summa. Zem 1200 sākumu var likties ļoti pievilcīgi, bet vērtējumu uz šo summu. Nu. Radiators nav mainīts? Ir mainīts, bet tāds viņš ir interesants. Vecais tas radiators. Tas ir vecais? Jā, tas ir vecais. Jā, viņš nav mainīts. Oriģināls. Vienīgais jautājums, cik viņš labi sild, bet nu, mazā dzīvoklī jau baigi daudz nevajag. Man atkal aizdomas ir par to, ka nu, reku iepriekšējais bija 29, cik tur tūkstoši. Labi, 10 tūkstoši būs pa maz, lai viņa ielikt un dzīvot, bet nu, tā kvadrātmetra cena tur izskatīsies interesantāk. Un, gandrīz divreiz mazāk. Nu jā, un šim lokāciju, nu, vat, salīdzinām šim lokāciju un tam lokāciju, kurš tad būs labāks? Iļciemā vai Ķengaragā? Iļguciemā. Nu šeit kā kuram, jo pārsvarā pircējs skatās vai vienu vai otru krastu, vai vienu galu vai otru. Bet tie, ja tie pircēji plus mīnus dalās tāds, zini, tā kā ar Aģinskalnu līdz Zepniekalnam, un no Aģinskalna līdz Iļciemam, un tad otrais krasts, nu tur vispār viss atsevišķi, tur ir tie, kur bet tikai ja pļavnieci. Nu, investīcija ir noteikti Iļguciems, jo tuvāk ir centrs, tad blakus Iļguciemā tur arī ir izglītības iestādes, universitātes. Nu, šeit jā. Es gribu pastrīdēties. visur kaut šeit kas katram ir. Būs savs priekšroks. Nu, es esmu arī dzīvojis Iļciemā, Ķengaragi neesmu dzīvojis, es saprotu, kādas ir priekšroks Iļciemam, bet nu, es redzu, ka ar Ķengaragu drusciņā ir tā, kā ar automašīnu, piemēram, tikt līdz centram, vai, piemēram, tramvajs, nu, labi, tagad es ceru Iļciemā arī to tramvaju pabeigs renovēt. Nu, šeit pircējs dalīsies. Nu, noteikti tas, kurš teiks, ka viņš skatās visus rajonus, nu tādus uz pirkstus var saskaitīt. Pārsvarā Ķengaragam būs savs pircējs ar savu naudas, teiksim, tā maku, un ar to, ko viņš gatavs samaksāt par šo, un otrādāk, un Iļciemā. Tāpēc, nu, teiksim tā, šis nav kaut kāds tāds unikāls īpašums, kuru subjektīvi novērtēs kāds vērtētājs. Līdz ar to es vienkārši iesaku izvēlēties kādu kompāniju, kur nodarbojas ar vērtēšanu, piemēram mēs, un pasūtīt vērtējumu. Un mēs plus jā. Mīnus varēsim to maksimālo cenu nosaukt tirgus cenu, un pat ja vajadzēs steidzīgi pārdot, tad kāda var būt tā cena. Un tad varēs saprast. Tas būs ļoti objektīvi. Nu jā, jo īstenībā vērtētājiem visu laiku viņi tā kā dabū piedzīt. Sorry, Andri, bet man liekas, ka tā sanāk, ka tad, kad sāk kāpt cenas, nevarēja novērtēt, bet cilvēki ir gatavi pirkt. Un tagad ir atkal otrādi, cenas krīt, bet vēl joprojām var novērtēt, un tad, nu, kaut kā tur visu laiku sanāk tas vērtējums bišķiņ pastaigā. Un tāpēc ir ļoti labi, ja ir kāds, kurš segmentā strādā un zinās nosaukt. Par šo var novērtēt, reku, es redzu, ka par tādu cenu bija darījumi, reku, tur tūlīt vēl viens pārdosies par to cenu. Par to man cilvēki skatās, tur vairs neskatās. Nu, tas būs realistiskāk īpašniekam, bet ja pircējam, nu, pircējam tagad izdevīgi, man liekas, ka visu, ko var novērtēt, nu, es teiktu, lielākā daļā ir iespējams novērtēt, jo tās cenas jau iepriekš ir bijušas augstas, un tagad viņas nedaudz pakrītot jau vēl joprojām var novērtēt. Šim tā cena nav tā traģiska, ar viņu ir iespējams, teiksim, tā sāk strādāt, kā mēs sakam, un saprast, jā vai nē. Nu, ņemot vērā, ka viņš vēl nav pārdots, tad kaut kas vēl iestrēdzās. Jāskatās arī uz kvalitāti, jo reizēm tie remontdarbi uz bildēm izskatās smuki, bet kā piemēram mūsu kolēģim, Ēdiem Laurānam, cik tur bija prezentācijas pļavniekos? Pāri 20 prezentācijas pāri. Mēs uz bildēm uz sapulti sēžam, mums liekas, viss ir ok, labs, tikos vajags remonts, bet 20 cilvēki atnākuši, neviens neteica, nu labi, minus 5 tūkstoši un es esmu gatavs pirkt. Nu, teiksim tā, tāpēc tur arī jāskatās to kvalitāti. Reizēm uz bildēm viss liekas ļoti forši, un tad pēc tam saka, o, tur makleri, gašu cenu lejā vai kaut kas tāds. Bet jā, jāskatās kvalitāti, jāsūt vērtēm, tad tas būs viss objektīvākais radītais, bet kosmosa šeit kaut kā tādu es nesaredzu. Nu jā, pa laimi, nu, nav tās cenas tā nostaigājušas. Viņas, es teiktu, ir vairāk atgriezušās tas, kas bija pirms Covid,
un var būt minimāli pastaigājuši uz leju, tāpēc, ka bišķiņ ierobežots budžets ar tiem cilvēkiem, kas to kredīt ņem. Bet tādā ziņā nav tur būtiski, kad kāpa krita un ka tagad nevarētu novērtēt vai nevar vispār nopirkt. Jāsaprot, kam būs vajadzīgs viennieks ar kapitālu remontu tik tālu ķengragā. Būtu tas divnieks? Jā, būtu labāk viņa situācija. Varētu šim te dzīvoklim, pieņemsim, ar, nu, kas skaitās tie staging, nu, ielikt kaut kādu dīvānu, kaut kādas aizkars, kaut ko smuku, sabildēt un tad būtu lielāka aktivitāte. Nu, tas varētu tādu tā kā pievilcības efektu, bet šim dzīvoklim es neredzu. Viņš tāpat ļoti kvalitīvi izremontēts tā virtuvi, jau sevi pievilcinās to, ja salikt mēbeles, nu, tas plus mīnus nepūkstinās to vērtību, ka būtu pircējs būs gatavs par šo tagad pirkt. Ok, nu tad ir jāstrādā to, kas ir. Tad galvenais ir, nu, nezinu, sagaidīt varbūt labāku piedāvājumu un tad iziet. Jo, nu, uz īri, tad, ja tikko izremontēts, kā jūs teicāt, varbūt ne visiem būs tas izdevīgi vai negribēs. Jā, runājot par to piedāvājumu. Runājot par to sagaidīt piedāvājumu, tas īstenībā ir ļoti pareizs gaiens, jo vienmēr piedāvājums ir, nu, augstāk nekā vērtējums. Tāpēc labāk jūs izdomājat, kādu cenu jūs gribat no saviem parametriem un kāpēc jūs šo cenu izvēlēties. Un tad, lēnām garam, jūs to cenu koridējat, jums nāk cenas piedāvājumu un es vienmēr rekomendēju īpašniekiem rēģēt uz cenas piedāvājumu, jo kad jūs korelāciju tai cenai uztaisiet, tad, diemžēl, tie cenas piedāvājumi neapstāsies. Viņi būs tālāk, bet viņi būs vēl zemāk. Tāpēc tas ļoti pareizs ieteikums. Ja jūs saņemat cenas piedāvājumu, apdomājiet, ko jūs darīsiet, ja jūs pateiksiet šim cenas piedāvājumam nē, un jums vajadzēs pēc mēneša diviem to cenu atkal mainīt. Vai viņi nebūs tuvu tam, vai pat zemāk nekā tas cenas piedāvājums. Tas arī ļoti labs ieteikums. Super. Dimitrijs mums ir atsūtījis atkal. Nu, būs šitais jau bišķi jau sarežģītāk, ko es skatos bišķi dārgāks. Labvakar, kāda cena šim dzīvoklim būtu adekvāta? Kā telpā ir plaisas? Cik tas varētu ietekmēt cenu? Pirms mēs skatāmies, plaisas var ietekmēt kaut ko? Noteikti. Jautājums. Kādas plaisas? Jā. kā tā kāpņa telpa izskatās? Jā, jo, nu, man bija īpašumi, kad es iegāju kāpņa telpā, Nu, es godīgi pateikšu, liftā es neiegāju. Nu, diemžēl, Valdemara iela dod savu iespēju tagad, ja mēs runājam par plaisam un tā tālāk, tāpēc tur tiešām jāskatās, cik viņas lielas, cik viņas nopietnas. Iespējams, jāizrunā to ar apsaimniekotāju, kaut tur ir Rīgas namo parvaldnieks, droši viņam rakstīt. Varbūt viņam ir kaut kādi plāni, domas, vai viņi var kaut kā to dokumentēt. Bet cik tas daudz ietekmē ar ārku var redzēt? Nu, jums. Nu, cik tas daudz tur var ietekmēt, piemēram, to mājas nu, stabilitāti vispār vai kaut kā drošība? Nu, piemēram, šāds plais. Jūs baigi uztrauktos? Personīgi nē. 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 Bet tas būtu uzreiz iespējas. Ziniet, tu nāk pa kapņu telpu. Un tev iespējas tā šeit jums tecē, tad iespējams viņš nav vēl saremontēts, ja saremontēts, tad nav pa pilnu. Nu, tas viss dod savu iespaidu, šā vai tā tas ietekmē uz to cenu vai uz pārdošanas periodu. Manuprāt, tieši tas, ka jums tecēja, uz to es paskatītos vispirms Jā. Un par to es aizdomātos. Jā, jo tās plaisas kāpa telpā. Plaisas viņas ir visur gandrīz, manuprāt. Ja nav nopietnāk nekā tur uz bildes, tad, tad es... Nu, Es neesmu, protams, būvnieks, lai to dot tagad atzinumu, bet nu, vismaz neizskatās kaut ko tur traģisks. Bet pluss ir, ka dzīvoklī ir remonts. Ir remonts nu, tā kā viņš nav bez remonta. Bet piektais stāvs. Nu, tad sanāk, ja tomēr tas jums ir tecējis, tad šis būs tāds variants, kas ir nu, būtiski aizskat. Vispār, nu, dzīvoklis ir... Izremontēts daļai, es tā sapratu, nu vismaz pēc bildēm nevaru nolasīt, laikam virtuvi bija izremontēta nesen, tad pāris istabas kaut kādu laiciņu atpakaļ, bet nu, šī cena es nevaru piekrist. Es teiktu, ka nu, galvenās lietas ir izdarītas. Vanas istaba ir izremontēta, virtuve ir, nu istabas plus minus ok, jā, tā kā var dzīvot. Un, nu, manuprāt, tā cena arī ir tuvu principā realitātei, ja? Bet vairāk ir jātājums, kas tur ir ar jumtu, un, nu, ja tur nav nekāds spēlējums, ja, un tad, principā, varas izskatīt to variantu, jo infrastruktūra tur arī apkārt ir attīstīta diezgan labi, tur ir blakus Rīgas Rinožu vidusskola.
Šī lokācija ir ok? Nu, viņa tīri, tīri labi. Jā. Nu, būtu bišķi, ka nav šo... Sliktā, nu, tu, nav sliktākā lokācija. Bet, nu, diemžēl, jā, tur tie angāri sakas tā tālāk. Bet Vladislavs nosauc tiešām plusus. Lielas lietas izdarītas. Jautājums tur par elektroinstalāciju, bet logu nomainīti, radiatori, sapratu, nomainīti, virto, vanas istaba. Mm-hmm. Es varu nosaukt, nu, varbūt tie mīnusi, kas ietekmēs, diemžēl, tas ir stāvs. Mm-hmm. Yeah. Tā ir pat pa sevi lokācija, Vecmilgrāvis. Pārsvarā tādos rajonos izvēlas cilvēki, kuri kaut kad tur ir dzīvojuši pirms tam, īrējuši, piedzima, vai radinieki, vai vecāki, bet īpatsvars no tiem, kuri nekad tur nav bijuši un izskata šo lokāciju, viņš ir ļoti niecīgi maz, tas ļoti ietekmē to cenu. Tas arī ietekmē Ilciem, diemžēl. Un tas ietekmē tagad arī Cengaragu. Un, piemēram, mums ir kolēģis, kurš strādā Cengaragā ļoti aktīvi jau, nu, teiksim tā, nu, gadiem. Bet, un viņš arī saka, ka, diemžēl, nu, tādas lokācijas, nu, uz doto brīdi viņas ir pa cenu ļoti stipri. Bet mājai kaut ko viņi tur dara, tad, nu jā, vairāk jums jau jāsaprot. Arī izskatās, ka... Nu, tas... Jum, nu, pa jumtu grupu pateikt. Par jumtu, jā, grūti pateikt, bet kaut kas, nu, kaut kas tur augšē ir teicis, ir darīts. Bet tad par šo cenu? Nu, vat realistiskā cena, Vladislav? Realistiskā cena, par ko viņš tagad varētu pārdoties? Viss ir atkarīgs no jumta. Ja tur viss ir kārtībā ar jumtu, tad tā ir adekvāta cena. Labi, bet tad cik ilgā laikā? Jo, zin kā, nu, ir normāli, nu, ir cenas, ka nu, dzīvoklis tirgojas 3 līdz 6 mēneši, tad tā būtu normāla cena šādam, vai kad viņš pa mēnesi pārdotos? Nu, ne par mēnesi, ne. Es domāju, 3-4 mēnešu laika. Tad lēnām, kāds, kuram tiešām darētu gan piektais stāvs trīstap dzīvoklim, gan šī lokācija, tad cena būtu adekvāta, vienkārši jāgaida tas pircējs. Ir jāgaida pircējs, jā. Jo, nu, Vecmilgrāvis atkal Arčums ļoti pareizi pateica, jā. Tur pārsvarā pircēji ir savēja, kas dzīvo vai dzīvoja Vecmilgrāvī kaut kad iepriekš. Mm. Ja tas, nu, es neko sliktu nevaru pateikt tieši par to vietu, jā, jo, nu, vienīgais, kas kapi blakus ir, jā, tas varbūt nav tas labākais, bet es saku... Jauniem projektiem ir... tas tagad trends. nu tā ir ar humoru, nu ar humoru. Nu. Bet tur vismaz var iet pastaigāties, nu labāk tā nekā... Nu, tur ir mežs, vidusskola, tad arī ir bērndārs, veikali, nu tādā jūra, ziņā tur viss... Jūra, jā, arī sabiedriskā transporta pieturas, tā kā, nu... Šeit, saku, bet... šeit jāpanalizē tos darījumus, pa cik tiešām bija darījumi. Kopumā Trīnieks, Vecmilgrāvī, kur vēl pāris istabas jāremontē pa 70 tūkstošiem, izklausās diezgan nu, jaudīgi. Man zin, kas vairāk mulsināja. Tas, ka tās bildes nevarēja uzreiz saprast. Izskatās, ka remonts ir diezgan kvalitīvs, bet... Bet kad pariet bildēm... uz istabām, kad tu it kā gatavs pateikt, o, jēs pilnīgi izremontēts varbūt, tad tu aiziet līdz tam, ka, nu, tad jāiet, jāskatās, lai pieņemtu lēmumu. Un tas, diemžēl, atņem gan pircēju potenciālu laiku, gan īpašnieku, jo īpašniekam ir it kā aktivitāte, bet viņš iespējams nesaprot, kāpēc nav pircēja. Tāpēc, jā. Nu, pieņemsim aging gatavu. Šeit, rekur, profesionāls bildes uzreiz var saprast no kompānijas, es laikam arī pēc stila, jā, es sapratu, kur tā kompānija. bet uzreiz pēc bildēm var viss saprast. Tas ekonomē laiku. Īpašnieka un otrkārt viņu, kā teikt, necerības, bet nu, sagaidīšanas vai kā to nosaukt. Jo viņš saprot, cik reāli viņam nāk pircē. Mm-hmm. Pārliecināties par to remontu. Tāpēc bet šis jau reku ir tāds, nu reāli ievācies un dzīvo. Nu ar to nevar istabas, salīdzināt. Nu, cena, cena, ar cenu nevar, ar cenu nevar salīdzināt. Jā, jā, tas gan... vai 20 tūkstoši pielikt klāt ir tā vērts? Nu jā, šis ir pirmais stāvs. Bet nu pirmais pēdējais, es teiktu, kad... Šeit tad baigi tas nemainīt to situāciju. Nu, ja, nu... Šeit, teiksim tā, var sakt domāt. var sakt domāt, bet nu... Jo es teiktu, ja šeit nav aktivitātes un šo neviens neskatās, nu tad piektajā stāvā es teiktu, ka darba baigi neko negaidīt. Tur visticamāk tad ir, nu, vai nu jāsamazina cena, vai tad ir jānogaida. Līdz varbūt pazūda lielākā daļa konkurenta. Pat. Piektais būs augstāk. Bet, nu, ir savu plusi, ir savu mīnusi, gan pirmām, gan pēdējām stāvām. Tā, nu, šitais arī tāds atjaunots. Daļējais remons. Daļēja. Jā, bet šitais ir mazais trīs istabnieks.
Nu, viņam lokācija bišķi labāk. Nu jā, nu teiksim tā, mēs vēl neesam neko 50 tūkstošos, kur nu jau pie 70. Es domāju, tuvāk 62 tūkstošiem tas dzīvoklis, tam dzīvoklim ir jābūt aktivitāte. Bet... Jo, nu es teiktu, ka tie 68 tomēr ir padaudz. Jā. Ir padaudz, kopumā, jā. Kopumā. Ir padaudz, jā. Es piekrītu, ka tur ir savi plusi, mm-hmm. bet no kopumā Vecmilgrāvē trīnieks 70 tūkstoši. Šim tu piektajā stāvā. Jā, tai cena ir jābūt tomēr tuvāk, kas ir nav skaidrs, kas ar jumtu un tā tālāk. Šim, man liekas, laba lokācija ir. Nu, salīdzinoši laba uzreiz, tarku pie transports. Parka, transports, skolas, viss te ir tūmā. Šeit vēl jāieguldās, bet, nu, ja es šajā ieguldīšu vēl, nu, cik, nu, tos pašs bērēdus. Nu, pat mazāk. Tur es saku 16 tūkstoši ieguldīt, jo, nu, istabās daudz nevajag, reku radiātoru logi nomainīt. Nomainīt, jā. Nu, te vairāk varbūt kosmētiski un tiešām, jā, vans istaba tuoleti. Vans istaba un visticamāk arī virtuve. Un virtuve, jā. Maz nav bildes. Ir, reku, bet, ir. Nu, tur vajag, jā, tur, reku, iesākts. Sadalīts radiators. Izskatās, kad ir iesākts jau. Sadalīts radiators. Kā pagarinātais. Bišķi pietrūk. Oju, gazes, paskaties, kur gazes skaitītais tev. Viņš ir es saku, otrajā šitā jau ir sagatavots, lai tu vari sākt jau būvēt apkārt. Bet šeit 16 tūkstoši, iespējams, ieliekot, būs jau labāks tieši tas, ko tu gribi. Bet es teiktu vairāk, ka lokācija, tas nav pēdējais stāvs, un viņam arī lifts ir. Trīs, nu, ja tā ir ģimene, kas pērk, nu, viņam būs bišķiņ aktuālāk tomēr tā nokļūšana, jo es pats tagad 4. Stāvā dzīvoju, nu, Pašlaik, paldies Dievam, vēl nav problēmas uzkāpt, bet, nu, var jūs tik pa brīdim. Ja kaut kas smagāks jānes, tad bišķi sanāk to aizdus dabūt, bet, nu, tāpēc es teiktu, ka nu, no, šis kopumā tomēr ir padārgu. Padārgu. Jā, jā, tuvāk 60 tūkstošiem. Mm-hmm. Lai arī es saku, jo te tā platība varbūt arī nedaudz paslikt nospēlē, jo kvadrātmetra cena varbūt pat neizskatās tik slikti, cik kopējā cena. Jā. Par to piedāvājumu, kas uz doto brīdi ir. Tur jau tā lieta, kvadratmetra cena nav tā trakākā. Mm. Bildes jāpamaina. Nu jā, kaut ko varbūt... jāuztais varbūt fotosesijā vai... Nu, vai tiešām jāpaicina aģentus, lai pastāst gan par situāciju un par vispārēju. Bet ja grib uz pirkšanu, nu par cik tad viņi varētu nopirkt tagad? Nu, ja tu gribētu pirkt, priekš sev uz dzīvošanai, nu maksimāli dārgi, bet nu, ne tā, lai tu pārmaksātu. 58, jā. Nu, zinot cita rajona cenas, es vairāk tur pa 62, tā kā, nu, negribētu dot. Nu, bet jā, šeit mēs tomēr no savas pieredzes sakam, bet kā mēs daram vienmēr, kad konsultējam īpašniekus, mēs skatāmies darījumus, jo vienmēr pircais skatās drusiņi savādāk, bet jā, nu, 70 tūkstoši kopēja cena, nu... Nu, padārgi, jā, prakš trīnieku. Jo bija tāda lokācija. Bija trinnieks lētāks, bet tur bija 22 kvadrāti, tā kā. Nu, var centrā nopirkt 22 kvadrāti, 300 dzīvokli, bet nu, tas jau nebūs vairs dzīvojams. Jā, bet tā kopsumā 58, 60 tūkstoši. Nu jā, domāju, tas būtu reāli. Bet kvadrātmetra cena liksies tāda prem lēta, bet nu, kopējā cena. Kopējā cena, jā. Bet kopējā cena var atbilst nu, lokāciju. Kaut ko man tas atgādina. Riku Igors raksts par tām plaisām jāsaprot, vai tās ir apsakots un vai ir slēdziens kāds. Jo arī, ja pieņemsim, ir tiešām mājai kaut kādi būtiski bojājumi, tur balkonu nokrituši, fasāde jau ir sabrukus vai vēl kaut kas, var arī paskatīties, sevišķi Rīgai ir speciāli graustu saraksts, kurā var redzēt, nu, cik nopietni un kādi ir tie bojājumi, kurus tā kā ir, nu, teiksim tā, jāizlabo. Un ja šeit nekas tāds nav, tas ir viens plus. Tad otrs, jā, tiešām apsakot, saprast un varbūt jau uzjautāt, nu, vai ir zināms, kad un cik ilgi. Jo, ja pati kāpiņtelpa nav labota jau kopš mājas uzcelšanas, tas plaisis ir realistisks. Nu, kaut kad viņas bija, kamēr māja nosēdās vai kā, bet tad, ja viņas tagad pēdējo gadu laikā ir parādījušās, tad varbūt jāsāk domāt, kas, kāds ir tas iemesls. Tā, nu, tad skatāmies. Haralds. Čau, Haralds. Sveiki, ir, ko sakiet? Nu, šis varētu būt jau interesantāks, tāpēc, ka Āganskalns. Nu, nu labi. Skats forši. Pārbūve, vai tā ir saskaņota? Uzreiz jautājums, tas ir Āganskalns? Jūs, nu, kā jums liekas? Nē.
Nu tā, nu tu... cilvēkiem, kuri tur izskata, viņiem vēl likās, ka ir ēdienas kalns, yeah. bet pa tālu, pa tālu. Mm-hmm. Bet tad, ja tu atver karti un tu domā, o, būs ēdienas kalnā, tad tev visticamāk domas ir, ka šeit ir, ja? Nu jā, bet plus mīnus, nu kā cilvēki, viņi domā, ka Zaslavs vēl ir tā kā ēdienas kalns arī. Tā vieta nav slikta, mēs varam jā, pateikt tā. To jā. Gan es gribētu teikt. Nu, ir, kas teiks, oj, tas nav ēdienas kalns, bet ja mēs skatāmies lokācijā, jā, tiešām labi, jo te tā infrastruktūra diezgan okay. Apzaļumota, nu, man liekas, ka tā dzīvīga vieta. Laba vieta, jā. Uh-huh. O, nu, reku vēl dārgāks trīnieks. Tā, paskatāmies, kāds remonts. Šo tāds plašs, kaut kas iespējams pārbūvēts? Ir pārbūvēts, ir noņemt sienu, demontētā. Bet izskatās, kad ir remonts savulaik taisīts, nu, bet viņš ir pārdzīvots. Nu, kādus 5-8 gadus atpakaļ uztaisīja remontu. Mm-hmm. Nu, jā, un par šo kas... cenu, kā jums liekas? Nu, nē. Kas būtu reālāk? Šeit nav arī mājas bildes. Šeit nav arī kāpņu tev bildes. Tas noteikti arī ietekmē to cenu. Nu, vairāk pie tā, kad varbūt vai zvanīs vai nē, lai nebūtu pārpratumu, un pēc tam cilvēki jau tāpat nākot jau redzēs. Bet skats ir, nu, kaut cik okay. Skats jau uz renovētam ēkam nav tas sliktākais. Nu, cik tieši būtu tas plus? Varbūt kvadrātā tad reāli? Nu, vai varbūt ne, kopējā summa. Kopējā summa, ja iepriekš, tuvāk 75 tūkstošiem. Ārķum, kā plus tev? Mīnus to pašu. Es varu ietēmēt pa vidu, tur 72, bet, nu, jā. Jā, nu. Nu, 10 tūkstoši, tas jau, nu, šis jau gandrīz sanāk, nu, labi, kosmos ne, bet, nu, šis ir pa dārgu tad. Šis ir pa dārgu. Tā nav tā labāka aģents kalnu lokācija, lai pateikt. Ka pa 82 būtu gatavi, jā? Ja? Mm-hmm. Un atkal jautājums, vai ir saskaņota pārbūve? Vai ir saskaņota, vai ir stūra, kā māja izskatās, kāpņu telpa, tas viss noteikti nu, ietekmē. Ne, piņasim, saskaņot viņi nav, cik daudz tas ietekmēs reālo cenu? Nu, piņasim, jūs nu, sakat 75, nu, bet viņi nav saskaņot. Tas pircējs ietekmēs emocionāli. Yeah. Skaņošana, tas ir kaut kas traks, kaut kas grūts, kaut kur jāiet, kaut kur jāsēž vienā kabinetā, otrā, trešā, ceturtā. Jādabūt pārakstus, nu tā kā, kā kaut kādā agrāk iespējams bija. Bet realitāte to saskaņot nav problēma, bet nu, pircējiem to būs jāstāsta. Un ja tu tā kā uz paplātu to nedosi, tad, diemžēl, daļa vienkārši aizies daļa tas pārbūvas. Jā, te būtu ļoti svarīgi tiešām nokomunicēt ar cilvēku, ar pircēju, pastāstīt viņam par visām niansēm un par to, ka nu, tas nav nekas traks. Un tad, principā, viņš uz to neskatīsies baigi, jā. Bet nu, tā jau pa lielam nu, laba sērija. Žēl, ka nav mājas. Pagaidz, sanāks ir? Ir sanāks, jā. Žēl, ka nav mājas bildes. Nē, nebija. Nav sanmezglā, es arī domāju, kaut kas pietrūkst. Nē, vispār viņš ir, es ceru. Nu, nē, nu, nu jābūt sanmezglā, nu, ja viņš būs uz kapta. Iespējams, nav, tāpēc arī nav plāns dzīvokļi, jo nav saskaņots. Vai arī varbūt kaut kas ir un kaut kas nav saskaņots. Nu, ir tie, kuri, diemžēl, baidās likt bildes, ja ir kaut kas nesaskaņots, viņi domā, ka tur būvvalde sēž, šķerso visus tos sludinājumus, skatās un liek atzinamos. Varbūt kādā brīdī tas būs. Bet jā, diemžēl, nav bildes. Un sanmezgals, ja tas nav izramontēts, tad es teiktu, ka tā cena ir kosmos. Jā, vot, labs komentārs. Jo lielāka problēma ir virtuve un sanmezgals. Nu, virtuve ir tāda, nu jau novecojas, bet nu, viņi vismaz ir. Labi, viņu var izmantot, principā. Mm-hmm. Bet ja sanmezgals... Ja sanmezgals nav, un nav, nu tad vēl mīnus, cik, 3 tūkstoši kā minimum, ja, principā. Tad uz kaut kādu pie 70 gadrīz jau nostāvēt. Nu, jā. Nu, es pat teiktu, ka pie 70, jā, viņam varētu būt kaut kur aktivitāt. Atgriežoties atri par to pārbūvu, tā pārbūvu ietekmēs arī vērtējumu, un tas būs norādīts arī vērtējumu, un pieļauju domu, ka bankas prasīs to skaņot. Nu, un ja tā būs nozīmīga obligāta. Jā, viņi to noteikti... Un tāpēc darīt. Ļoti yeah. pareizi Ladislavs teica šeit pareizi jānokomunicē, jo kad pircējam pastāsties īpašnieks, ai, nu tur pārbūt nenesoša siena, viņš pasūtīs vērtēm, tur viņš lasa, pircējs lasa to vērtēm, tur
Nu, es saskaņoju to pārbaudu. Viņš sūta uz banku, domā, viss kārtībā, banka saka, jums gadu laikā jāsaskaņo. Un viņš domā, ka gadu laikā jāsaskaņo, tad visu gadu jāskaņo. Nu, tā kā, Bum, kas notiek? Un arī kas tad vispār jādara? Tāpēc jau īstenībā labi Vladislavs pateica, ka varbūt jāsagatavo, tad tiešām ir viss tā informācija, lai pēc tam, ot, ja nāk pircējs. Uz paplāci jādod. Op. Jā, cik tas izmaksā, kas ir jāizdara, cik ātri. Nu, un ir jāpasaka, tas ir obligāti jāpasaka. Nav jāslēp. Uzreiz pa taisno saka, tad cilvēks tev uzticās. Man arī cilvēki uzticas. Jo sāk zvanīt, jā. Deviņos, jā. Šeit arī juridiskas problēmas ir, diemžēl, ja nesniegt informāciju pircējiem par tehnisko stāvokli un tā tālāk. Pircējs, nu, viņš var pēc tam, nu, iedomājieties, viņš izies uz emocijām un kādas viņš var pēc tam problēmas nu, sagādāt. Trūkst informāciju vienkārši. Jā. Ir jāpievieno plāns un obligāti Vans istabas bildes. Mm. Nu jā, Vans tam virtuvu svarīgs, tāpēc tam vajadzētu tās bildes. Lai vismaz zina rēķināt, nu, cik daudz, kas un kā. Tā, kas mums atsūtīs šo? Stabu jau. Eriks. 49. Eriks mums atsūtīja arī uz tā bielā centrā. Varbūt mēs aizvien tuvāk centra, mēs, man liekas, sākām aizvien patālāk un tad lēnām pietuvojamies. Piektajā no sešiem stāviem. Izskatās, ka pilnīgi svaigā mājā. Tā gadījumā nav renovētē? Nezināšu teikt. Kur tev bija stabu? Nē, man bija citā. Savu laiku renovēta. Jā. O, viss uz vienu pusi, tā uzreiz nesapratīsim. Tad trīs izolētas istabas sanāk, jā? Tā. Divas izolētas guļam istabas un... Virtuve vēl nav, bet ir iespēja ievietot savējo. Skats uz iekšpagalmu, tātad laikam viss ir uz iekšpagalmu. Nu, sanaka tā. Ok, nu, klusāks īpašums. Kam plus, kam mīnus, tas ir. Vanstab vismaz ir izremontēta un gatava. Mūsdienīgi diezgan. Jā, kāpņu telpa arī atvēlmot. Labā stāvoklī. Nav lifts. Nav lifts, piektais stāvs. Nav lifta, jā? Jā, izskatījās, ka kāpņu telpā nav lifts. Jā, viņš nav. Tāds mīnusiņš. Nu, mīnus, jā, piektais stāvs, trīs istabas. Nu, es teiktu, kad ir pa dārgi reāli. Nu, es pašlaik neredzēju tos plusus, kas būtu tiešām īpašumiem, kam ir 2000 eiro kvadrātā. 250. Nu, jā. Jo, kas te bija? Tas, ka tā virtu nebija? Vēl to jāliek iekšā. Tad vēl ģimene, kura grib kāpt uz piekto stāvu. Nu, un virtuvē, nu, reikināsim, ka vēl kādus 7000 izmaksas. Visticamāk, apmēram. Šeit arī ļoti svarīgi saprast, kas ir ar rēķiniem. Jo, jā. Nu... Nē, nu, varbūt jau, ka viņi tieši uzlabojušies ir. Bet man liekas, ka, nu, kādam varbūt tas būs plus, bet ļoti mazai cilvēku daļai tas būs plus, kad tā ir UNESCO kultūras mantojumā. Nu, ja viņa ir kaut kur ievietot, kad viņa obligāti ir jāatjauno, jārestaurē pēc iepriekš noteiktiem standartiem, nu tas ir apgrūtinājums. Nu, tas papildu izmaks uzreiz klāt pie kredīta. Bet ir pozitīvi, ja viss ir izdarīts un vairs par to nav jāmaksā. Bet man liekas, ka šeit tas vēl būs tā kā priekšā. Nu, kad jā, viņš ir savu laiku atjaunots, bet lēnām sāks prasīties kaut kad jau tie uzlabojumi. Kas ar auto stāv vietām? Nu, manuprāt, ka būs tā paša. Gan jau pie mājas var novietot. Nav nekur rakstīts. Auto nekur nav. Tā. Un stāv. Nu, rekur, šeit pat rakstīts, ka plānot to iekšpagalmu renovāciju. Rekonstrukcija drīzumā. Mm-hmm. Bet, nu, redz tāpatās, ja mēs izremontējam iekšpagalmu, viņš nav tik liels, ne, lai tajā visi varētu sabraukt. Kādam tie ir plusi? Noteikti vienmēr ir apsekot ēka, tev vienmēr visi darbi norīt pēc plāna, tā kā vajag. Tas ir arī plusi. Mm-hmm. Bet cik dikti tu gribētu iet caur mājas aizmuguri savā dzīvoklī uz piekto stāvu un tev vēl nav pārkings? Pa priekšu nevar? Nē, nu priekšā tu var novietot, jā. Vienkārši tas, ka, nu, uz doto brīdi, man liekas, par šo cenu jau jābūt ir vairākiem plusiem. Nu, renovēta māja, nu, pārkings. Nu, vismaz kāds uz ielu, man liekas. Mm. Nu, tas ir ļoti būtisks jautājums. Es gribētu, lai arī saldi iespiedēt man dzīvoklī. Un, nu, nezinu. Bet kā vispār lokācija? Nu, jo, lokācijas ziņā, nu,
laba lokācija. Forša vieta, arī labi izskatās māja un kāpņu telpa. Tādā ziņā tiešām var sardzēt vairākus plusus, ja? Bet... Te man liekas atkal jāskatās uz to galva cenu. Jā, jā centrā jā. Gan jau nebūs baigi daudz tie varianti, ko iegādāties. Bet, nu, teiksim tā, ja viņš nav vēl pilnvērtīgi aprīkots, un viņš ir uz pagalma vispārējais, tad man liekas tomēr sanāks bišķi pa dārgi. Nu jā, ja mēs skatāmies, o, tiešām, kā tu teici, paskatāmies uz kopēju cenu. Nu, nopaļosim 140 tūkstoši. Nu, paņemsim plus tā. Virtu. Plus mašīna vēl jāliek kaut kur. Es tā, lai vot kartē līdzīgas lokācijas, kaut kas varbūt tūmā ir pa 120, 60 kvadrāti, 133, nu, reku šitais. 109, apskatīs 129, varbūt apskatījumies šo? Ā, tas ir lielāk, tas droši vien bez remonta ir. Nu, tas nu, viss tiksim attīstītājiem, bet nu, nu neattīstītājiem tam. Atvērsim šeit. Šitam. Aizmirs vārdu. Dzīvoklis. 1200 kvadrātā. Nu, pieliekam. Nu jā, te ir jātais remonts. Jā. Bet nu, viņš ir stipri lielāks. Bet šeit tikai cilvēki vēl dzīvo, tāpēc kādam varbūt pat šis būs izdevīgāks, jo to var ievākties, vai nu iekrāt, vai arī paralēli remontēt. Nu, dažiem tas tomēr ir labāk. Uz abām pusēm logi iziet. Un viņš ir kvadrata cena. 900 eiro starpība, nu, manuprāt... Te viss skaidrs. Te nav nekas pa pārkiņiem. Šeit arī pa komunāliem nekas nav. Nu jā, bet viņš droši vien ir tāds, ka, nu, ja tiešām ir interese, tad, man liekas, ka tur... Šeit jābūt uzmanīgi, nu, jo daudz kādus reiķinus esmu redzējis un dzirdējis. Viena ekai, blakus ekai varbūt viens reiķins, otrai varbūt divreiz vairāk. Tāpēc šeit jāskatās arī kādi reiķini, jo, piemēram, nu, 103 kvadrātmetrus apkurināt. Apsaimniekot un vispārējais. Tur visticamāk 1000 eiro rekens varbūt. Nu, apmēram, nu zem 1000. Nu tā, nu, jā, tāpēc jāskatās, lai nebūtu maldīgs jā. Priekšstats. Jāsaprot tieši, kādi ir tur tie rēķini. Kādi tā, nu, reku, 700. Un vēl vienas blakas atrada, reku, Bruņinieku ielā 47. Nu, šis jau ir reāli, nu, es teiktu, tas pats izremontēts. Arī virtuvi pietrūkst, bet ņem un dzīvo. Vienīgais... Šitie laikam tas skats atkal. Bet... Viņš ir uz abām pusēm, ne? Nu, un 2000. Plānojums interesants. Jā. Viņš ir stūra, ne? Viņš ir... Vai arī... Viņš kaut kā pagriezts, viņš... Gala. Jā. Nu, es teiktu tā, 2000, nu, ir vēl piedāvājumi. Vairāki piedāvājumi, tāpēc es teiktu, ka man liekas, ka nebūs tik viegli pa 2000 pārdot kvadrātā. Ja nav renovēts, un vēl tur visādas ekstras. Nu jo, ļoti ir daudz tas, konkurenti. Jā, vot konkurenti daudz. Un tieši arī centrā sāk parādīt. Pavirši Ģertrūds jau 65. Ā, tas ir pavisam jauns projekts, jā, ja es pareizi sapratu. Nu, bet tur apdara jautājums ir iekšā vai nav? Te man liekas, viņš man liekas pārdodās bez apdaras, bet, nu, teiksim tā, nē, nu. Šis no attīstītāja jau bija kaut kur rītīgi jā. Labs cents, un to, man liekas, ļoti ātri izcēla. Šis no attīstītāja, man liekas, tieši pa to arī gairuna. Bet šis jau ir pilnīgi jauns uzcelts. Nu, un tas nav pat renovācijas. Nu, ir, bet, nu, neteiksim, kad jauna renovācija. Nu, jā, tur uzreiz nu, tas... rēķini būs mazāki un... Nu, tad par šo, cik būtu apmēram realistiskāk? Nu, apmēram 2000 kvadrātais saredzu. Pats zem divi. Nu, tas varētu būt kaut kādi, nu, zem 130, ja? Jā. Zem 130, 27, 128, man liekas, ka tur jau būtu interese cilvēkiem, nu, tie tā, remontēts centrā, trīnieks un adekvāts tas izvietojums. Nu, kad arī vēl skats kaut cik ir, lai nav tā, kad otram sienā, un reko arī tas, ka tās izolētās istabas nav viss caurstaigājums. Nu, kaut kā mums tā, Erika, sanāca. Ceru, ka sanāca atbildēt. Ja tas stāvējies, dod ziņu, varam vēl pēc tam sīkāk izstāstīt. Bet nu ir bijis šīm pa dārgi, jo tās cenas varbūt tik strauji nekrīt, bet viņas ir nostabilizējušās, viņas vairs tā nekāp. Jo visiem vēl, dažiem vēl liekas, ka viņas vēl turpina kāp. Tā, pārāk labs dzīvoklis, Igors saka, priekš vecmilgrāvu. Vot, arī tas dažreiz ir. Sērija labi un remonts ok, bet tas nebūtu vecmilgrāvu budžets. Un ar to arī problēma.
Nu jā, Vesmelgravija budžets laikam līdz 60 tūkstošiem tomēr. Trīniekam, jā. Jā. Bet jūs biešanāk redzēt to tādas īpašumas, ka tu aizbrauc, nu šis būtu centrā, es viņu pārdot jau rītdien. Vai arī, nu, tur, kāpēc jūs taisījāt tādu remontu, tā kā, nu, tas vairāk ir varbūt priekš sevis, ne priekš pārdošanas. Mums, man liekas, tāds nevis dzīvoklis ir Vladislavs. Bet vesels projekts. Bet vesels projekts, kurš ja būtu kaut kur tuvāk Rīgai, būtu krietni, krietni veiksmīgāk viņam iet. Bet, nu, pa dzīvokļiem, nu, jā, protams, tā lokācija maina visu. Un, diemžēl, Vecmilgrāvis nav tā, tā veiksmīgākā lokācija. Mm. Jā, viņš ir labs savējiem, priekš savējiem. Ļoti pareizi Vigors uzrakstīja. Bet budžets nav Vecmilgrāvim. Pircējs, kas tur ir, nu, nu, viņš, ja viņam būs tāda suma, viņš viņu ieguldīs citur. Vai nu arī... Vai vairākus pirks. Paskatīsies, ot jā, vairākus īpašumus varbūt, kas tur ir lētākais, izremontēs, un tad viņam vēl višķiņi varbūt paliek pāri. Andriuha. Tā, Inga, vai cena adekvāti. Es ceru, ka mēs atbildējām, jo es skatos, kad... Mēs bijām, bijām atbildējuši uz šo, jā. Inga, ja nē, tad... Jo viņi sūta uz to reply. Jo iespēj... Ir dažreiz, ka viņi neprādās, jā. Nē, nu plus mīnus no tā, ko mēs apskatījāmies, cenas nav super mega kosmas. Nebija Kengars, bet, bet tas bija tam. Mēs neskatījāmies šo. Labi, Ingari, ka tūlīt apskatīsim. Tad mums kaut kas pagājis garām. Laikam visi sākšu. Dējiem, mēs visu kaut ko laikam palaidšu garām. Vo, čau, puiši. Iespējams, dzirdējāt, kāda tagad tirgu ir aktuāli banka procenti vai tie krītās? No banka izsniegtie procenti? Jā. Hipotekai? Jā, tagad īstenībā pat daļai ir, nu, izdevīgāk paņemt hipoteku. Nu, no vienas puses, ja mēs runājam par bankas procentiem, jo ja agrāk tu sūti pieteikumu, tev tur zem divi reti, kad var dabūt, tagad tu, mums pat vesela jauna banka ar jaunu hipoteku, teiksim, tā parādīs tirgu, ja mēs runājam par Big Banku. Mm-hmm. Un no viņa mēs dzirdējam vispār ļoti foršas labas atsauksmes, ka pat 1,6 var dabūt procentu likme. Jā, 1,7... Mm-hmm. Noteikti. Nesam nu, pavisam bija, bija klientam tāds. Lielai daļai tādu stabilu klientu vai arī tiem klientiem, kas ir veikuši laicīgs maksājums, man liekas, ka tagad zem divu viegli dabūt tur. Ļoti labiem klientiem, cik es saprotu, pēdējo reizi, kad ar Lumino runāju, bija 1,69 apmēram. Tā kā, nu, jā, procentus. Kopumā krīt, bet na, nu, tagad jau nē, tagad jau nekrīt. Nav tā kā pagaidīsim vēl pusgadu un būs 1,5 vai 1,3, tur kaut kas tāds. Bet viņi noteikti ir izdevīgāk nekā pusi vai vienu gadu atpakaļ. Mm. Riku, Ernests, Reini ietagojas. Tu skaties, tev bija interesants jautājums. Reini, tu ieliec to jautājumu. Un ja tas ir īpašums, tu iemet to īpašumu, mēs pastīsimies. Egils, kur tur 45 kvadrātmetri? Tas laikam pa Iļciem bija. Nu, lād. Un tas nav čeku projekts. Ah, nu jā, jā, jā. Tas bija. Tad tur vēl mēs jau runājam. Nu, tad... Tā, nu, Riku, Oskars. Tā, labi, atskatāmies Oskaru. Tad Ziepniekalns mums vēl. Jā, mums jā vēl un tad pēc tam Ziepniekalns savādāk kaut kur tur tie linki parādās vēl pa jaunam. Juglā, Kvēlsielā, viennieks. Nu, cik jūs reklāmas pat vairs nerādās? Tas ir ļoti labi. Es tagad sapratu, Egils rakstīja tieši par šo laikam, kur tur 45 kvadratmetri. Tā, jā? Nā, tas ir divis. Nē, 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 viņš rakstīja par to. Ā, jā? Tas ir divis. Divi stādnieks, nav vienas stādnieks. Vot Juglā par šo lokāciju. Nu, nu kā tev Juglā, kā, kā Juglas iedzīvotājiem? Nu, es tūlīt nokomentēšu, bet kā Juglas liekas? nu, šīnī pusē, es teikšu, godīgi neesmu strādājis, nu, grūti pateikt, bet Juglā pat pa sevi ir ļoti pieprasīta, jo ir diezgan zaļš rajons, aktīvs. Tu šeit neesi strādājis, bet tu esi šeit tirgojis. Jā. Nu, labi, labi, es jokojos. Nu, es teiktu, ka šis ir, nu, guļam rajons izteikts ar to, ka nav baigi, kur mašīnu novietot. Nu, jeb ir, bet sētā būs pagrūti atrast, tur uz ielas jāliek. Bet lokācija īstenībā nav nekāda vaina. Diezgan aktīvi, sabiedriskie gan šeit braukā. Bet, ja mēs skatāmies to, kad viņš ir pirmajā stāvā, viņam ir jātais remonts. Nu, jo... Viņš izskatās, viņš labi saglabājies, bet te, man liekas, viss vēl jāremontē. No šeit kapitāli visu. Logi, man liekas, arī. Ja? Tā logs es nepamanīju. Nē, izskatās, ka logi... Izskatās, ka viņi ir mainīti. Mm-hmm. Yeah. Nu, pa šo cenu, pirmajā stāvā, Juglā. Nē. Tev, Vladislav, ir kaut kas piedāvājumā? Par 37 tūkstošiem var nopirkt jau imantā divstabnieku lietu viešu projektā. Normālā stāvā.
Un nu, šīs ir padārgu. Tā, tāda tipa dzīvokļu jūglā man uz doto brīdi nav, bet tas ir 100% padārgu. Jo pirmais stāvs būs lielākais mīnus, un tas, kad Daniels, man liekas, tikko jūglā pārdeva, arī nu, bez remonta divnieku, un tur bija, man liekas, 600 kaut ko kvadrātā. Un nebija tā, ka ļoti daudz zvanīja. Nu, šeit interesē, būs dubultais sitiens. Bet... Šeit būs nevis tikai problēma cenai, bet problēma arī aktivitātei. Jo pircēji visticamāk pat nepiedāvās cenu. Jo, diemžēl, daļa no pircēm neizskata to pirmo stāvu. Jā, tas gan, kad šeit īstenībā jāved no citiem īpašumiem. Tas... Mm-hmm. Te atkal ir jautājums, kas būs tieši tas pircējs, ja? Jo, ja tas būtu otrais stāvs, piemēram, ja? Tad tas varētu būt cilvēks, kas nāks taisīs remontu un pārdos. Ja? Tas mm-hmm. ir viens no variantiem. Un, bet šajā gadījumā visticamāk tāda tipa klienti jau nenāks uz šo īpašumu, jo pirmo stāvu tur uzreiz pusi no klientiem viņi atkrīt, ja? Mm. Bet redz, var arī redzēt, kas šeit iepriekš ir dzīvojis. Nu, jo viņš ir labi saglabājies, viņš ir tāds tīrs, oldschoolīgs, jā. Sakopts. Unriku nosiltinā cieni ir arī, tā teikt. Bet šeit bišku modernāk tas paklais, viņš nav sarkanā krasā. Nu, šeit tāds aristokrāts. Bija aizbraukuši tālāk. Mm. Bet, jā, nu man liekas, ka ir nedaudz pa dārgu, jo es savu laiku pirms kaut kādiem diviem gadiem vēl tirgoju divistabu dzīvoklī, ne pirmajā stāvā, bet ceturtajā stāvā, bez rem... Nu, es teiktu tā, pusi no dzīvokļa bija izremontēts un pusi nebija, un cena bija 42 tūkstoši, tā jau grūti gāja. Nu, šis ir pirmajā stāvā bez remonta, un tagad... Nu, es teiku, ka tomēr ir padārgi. Es uz šiet ieguvu. 30 tūkstošiem. Nē, nē, tik trāk arī nē. Domā, nē. Nu, 30-32 tūkstoši, manuprāt, nē. Priekš uzpirkšanas varbūt zem 30, bet... Nē, nē, nu, tā, pārdot... Reāliem pircējiem es teiktu 33 apmēram. Šeit jārēģē uz piedāvājumu. Mm. Šīm noteikti jārēģē uz piedāvājumu. Šeit jāved no citiem īpašumiem cilvēkiem un jārēģē uz piedāvājumu, kad būs piedāvājums, vienkārši jāsaprot, ka viņš tiešām ir maksimāls, kur ir iespējams dabūt, un uz viņu jāpiekrīt. Jo, diemžēl, es saku, šeit pat nu, cenas samazināšana, protams, viņa dos kaut kādu iespaidu, bet ir cilvēki, kuri vienkārši nerēģēs uz pirmo stāvu un visu, ka tādu. Tāpēc... Vari apskatīt, kas ir piedāvājumā uzdot. Tulītās, es ātri pateikšu, ka man pirms gada šeit piedāvāja, 39. Mājā, piedāvāja pirkt pirmajā stāvā pa 27. Es teicu, jā, īpašnieki pārdomāja, tagad, ja man piedāvā, nu, es vēl labdomātos. Tā kā, nu, es saku, šis tomēr būtu vēl jāapsver, bet ātri apskatamies, kas vispār jūglā ir pirmajā stāvā. Tā. Jā, un tur jūglai strādā ar jaunu projektu. ne visu ar seriju veidā. Paņemam vienkārši pēc cenām, vēl pat neskatamies stāvus. Silciem ielā, arī otrais stāvus. Viņš ir pamazo lielika tiešām, kvadratura. 34 tūkstoši arī, kur ir. Jā, o, ceturtais stāvs, lietuviešu projekts. Jo šeit tāpat pilnīgi remontu vajadzēs taisīt. Šim balkons, jā, un pilnīgi remontu. Logi arī jāmaina, šim ir stāvvada nomainīta, tāds kaut kāds tehnika nomainīta. Tas arī... Cena jau mazāk, lietuviešu projektu tur gan nav, tur ir Hruščova projekts. Jā, tas nav lietuviešu, kur tev piedāvē. Jā, un tad jautājums, pirkt šo pa 34 vai kur viņš palika šo pa 37? Šeit tāpat jau dzīvot nevarēs. Vajadzēs taisīt remontu, tā viegla kosmētika, kas ir uztaisīta koridori, nu var redzēt pat pēc bildēm to kvalitāti, diemžēl priekš pārdošanas nederēs, tāpēc jo lētāk, jo labāk. Un šīs joprojām nav pārdots. Jā. Visticamāk. Jā, bet nu, cilvēki skatījuši. Viņš jau, nu, 25. Viņš jau... Un šis ir, man liekas, strateģiski izlikts kā lētākais. Nu, un viņš, ja, tad, kad šis pārdosies, tad var sākt vispār nākamie domāt. Nu, jo vai nu arī jānolaiž tā cena ir tik interesanta, kad cilvēki būtu sāks skatīties. Šis jau kādu laiku tirgojās, to es... Šeit jāsaprot, priekša remonta jāizvēlās labāk lokāciju sliktāko stāvokli. Mm. Jo tas kopēja cenas. Jā, bet šis tik ilgi tirgojās, ka viņam, man liekas, cena reālā būs pie 30 jau. Jā. Bet, jā, nu, kāpēc tad šopiņasim, es pat 32 labāk izskatītu nekā pa 32 to, pa 32 šo. Jā. Un stāvs. Un tur ir otrais stāvs, un te ir pirmais. Es saku, nu, pārsvarā, kāds kontingents pērk tos dzīvokļus neizramatētas. Kamēr vot šie te divi būs vēl piedāvājumā, es teiktu, ka iespēja pārdot tuvākā laikā nebūs. Nu, vismaz, ja kāds atnāk un piedāvā kaut ko, man liekas, kad ir jāuzklaus. Un ja tas ir tu tai summai, ko jūs jau gribat, nu, jāpiekrīt. Mums tālāk ziepnieku kalns. Jā,
Tā, tas Oskars, tās tūlītās, Oskars uzrakstīja, skaidrs, ka vajag remontu, bet vai atmaksāsies? Oh. Remonts neatmaksāsies. Nē, šīm gadījumā šo cenu nē. Nē, ja jūs taisat remontu priekš sevim, jums nav savu strādnieku, tad remonts neatmaksāsies. Jums ir jānodarbojas ar to, lai remonts atmaksājas. Kopumā jāsaprot, ne, nu, ja jūs pērkat. Ļoti lēti jādabū. Vai arī ļoti lēti jādabū, bet nu, atpakaļ jūs saņemsiet ļoti sliktu kvalitāti no cilvēkiem, kas neatbildēs par to un nekas labs no tā nesanāks. Bet, nu, teiksim tā, šim dzīvoklim par šo cenu nebūs tik izdevīgi taisīt remontu, varbūt, lai viņš par nulēm nostātos. Bet, reku, tas, kas bija otrā stāvā, es teiktu, tam, ja izsaka piedāvājumu kaut to uz tiem pašiem 32 tūkstošiem, uztaisot remontu priekš sevis, viņš būtu ok, bet nepriekš tā, lai pēc tam pārdot. Nu, viņš iziet nulē. Jā. Tā kā tas būtu labs variants, lai vienkārši uztaisītu sev dzīvošanai dzīvokli. Jā, jo, reku, Igors arī pieminēja, viss atkarīgs par cik remontu taisīt. Svarīgi saprast, ka tie dārgie remontētie ar atlaidēm citreiz arī tomēr tiek pārdot, lai neierau mīnusā. Šeit jāsaprot, biznesu pa tirgus cenu nebūs. Ja jūs pērkat īpašumu pa tirgus vērtību, nu, teiksim, tā maksimālo, ko pircējs gatavs jums iedot, biznesa nebūs. Mm-hmm. Bet, reku, Inga, reku, beidzot, mēs tā esam atvēruši tavu slunā. Īstenībā ļoti labi, ka tu mūs atkal ietagoji, jo mēs kaut kā bijām palaiņš. Kaut ko mēs, man liekas, esam skatījušies, ne? Dižos vēl. Nu, Artjom, kā tev šī lokācija? Lokācija nav tā sliktākā. Šeit uzreiz parks, šeit viss transports kustēs, veikali, ir parking vietas daudz, skola rekrustūra, ir... Bija, man liekas, savulaik, Edijs kaut kur teica, nu, ka tad bišķiņ dalījās Ziepniekkalnā vienā pusē, tā kā... Nē, nu, protams, būs pircei, kas tur dzīvos, būs, kas šur, bet tagad, nu, tas, kā teikt, kontingents mainās, un viņš mainās ļoti strauji. Ja mēs paskatāmies, kāds bija kontingents 10-15 gadus atpakaļ, nu, tad pavisam savādāk. Ok, nu, un šis ir, nu, kādā stāvoklī? Lokācija nav nevaina, lai pateikt, tā ir slikta lokācija, nē. Stāvoklis remontēt vajag. Nu, bet vai viņā var dzīvot? Dzīvot, jā. Ir jāskatās... Pēc pašsajūtas, manuprāt, tāda dzīvokļa. Tur uz vietas ir jāsaprot, kas un kā ir. Jo, nu, pēc bildēm es teiktu, ka tur, piemēram, es jau negribētu tur ievākties, iebraukt un dzīvot. Ja? Es noteikti gribētu kaut kur jau uztaisīt remontu, ja? Un nu, virtuvu noteikti nomainīt. Nu jā, es teiktu, jāsakop, jāiztīri. Ir, kad jāsakop, un varbūt arī bildēs, bišķi savādāk izstāst nekā dzīvē, jo ir, kad dzīvē tu aizēji, īstenībā diezgan labi, kaut kā varbūt ne tā sanāca nofačēt, bet par devīto stāvu arī un par šo cenu. Nē, jābūt nu, zem 1000 € kvadrātā, bet nu, viņu jāsakop visu, jaustais profesionālas bildes un kāpņu telpas bildes normāls jaustais, jo ir redzams, ka kaut kāds arī mums bija taisīts, lifts pat kaut kad bija taisīts. Mājas bildes nepieciešama, plāns arī. Šeit iestiklota lodžijā, arī jautājums saskaņots, nesaskaņots. Lieli darbi it kā ir izdarīti. Es tā sapratu, ka instalācija, elektroinstalācija daļēji tika mainīta sanmezglā vismaz. Nu jautājums kā darīt? Jā. Bet tad kāda būtu reālā cena? Nu, pirms mums dot to brīdi. Tev cilvēks prasa, nu, labi, pasaka, par ko mēs varam sākt strādāt, lai, nezinu, būtu aktivitāte vai būtu klienti interesi. Nu, izklausīsies skarbi, bet zem 50. 50 tūkstoši ir tā cena, ar kuru varat sākt strādāt, ja? Mm. Bet, nu, viņš varētu pārdoties pa 48. Un tas devītais stāvs kaut kā ietekmē, ja? Noteikti. Maksimāli ietekmē. Ļoti ietekmē. Pirmie un pēdējie stāvi uzreiz atsakt daļu no pircēm. Ja mēs skatāmies pat statistiku, kuru mēs paši apkopojuši no darījumiem, kas bija, tad pirce īpatsvārds, kurš izvēlās piekto, to bišu pēdējo stāvu, ir 13,47%, es nemaldos. Nu, tā kā no 100 pircēm tikai 13 izvēlēsies šo. Tikai plus mīnus drusiņ mazāk izvēlēsies pirmo, un atlikušā daļa, tie apmēram 60-80%, viņi izvēlēsies pa vidu. Tā kā tas noteikti ietekmē. Tad zem 50 un nedaudz labāk jāsatais bildes, ja? Tas būtu tas, kas... Pilnu komplektu šeit jātaisa. Ne, nedaudz labāk. Mm-hmm. Daudzreiz labāk. Un ja pirk priekš sevīm? 47? Jo lētāk, jo labāk. Nē, nu jā, bet... 45 iepriekš sevīm. Nu, 45... Nu, labi, pārāk lēt. Nu, 47. Es piekrītu tev.
Bet atkal, nu, tā kā tikai attēlnoties, tā pasaku. Ja ir obligāti, jā. Jā, nu mēs tikai, nu jā, nu tā. Jūs saprotiet, bet, ka tas ir izteikt, mēs varam izteikt viedokli, bet tad, kad mēs tiešām nosakam cenu, mēs iedziļināmies un mēs pašlaik vienkārši tā ātri. Pēc to, kāda mums ir darījumi, citi īpašumi un kas notiek. Es būšu neitrāls, bet zem 50. Tālāk, jo lētāk, jo labāk, bet... Apskatoties īpašumu, mēs varēsim bet, noteikti to cenu labāk, ne. Kvalitīvāk. Mm-hmm. Inga, cerams, kad atbildējām. Tā. Mm-hmm. Reku, šitos mēs beidzot apskatījām. Agenskals skatījāmies. Jā, tā. Šito varbūt visu. Vēl kāds. Droši, kas sūtiet, cerams, ka paspēsim. Ja ne, tad pēc tam iespējams arī atbildēsim. Jūglā 104 tūkstoši. Jūglā pa 104. Andriuha, kas tev domā? O, šito pēc... jau es zinu. Tā. Nebija Danielam, kolēģim mūsu kaut kas spārtošanā? Vairākiem. Danielam bija arī šitam tā Egīlam, bija Damianam, bet šis, man liekas, nebija nevienam no viņiem. Man patīk, ka šitiem te ir kamīns iespējams, viņš ir uz labām pusēm. Vēl bišku tādu un var nosaukt tādu cārskiju. Cārskiju, jā. Cārskiju, jā, bet tur, teiksim tā, ja tevi ir jāremontē, nu tad šeit gan sākās bišķiņ tādas skumjas, jo nu, tomēr diezgan palielas tas platības un nu, būs jāiegūt. Tā vieta. Mm-hmm. Vieta ir tieši pie pašu Uglas centra. Skatās, tas saprat uz jaunu projektu. Tas ir šitais. Gan jau. Kurš tas bija stāvs? Septītais. Normāli. Ar liftu. Jā. Bet tad jautājums, nu kā jums liekas šito? Viņš ir dzīvojams? Nu, var ievākties dzīvot? Jā, var ievākties dzīvot. Tur... Jā, bet tas pircais, kas būs, viņš būs... Tur ir laminats vai... Virtuvēs tas saprat laminats? Virtuvēs šeit... tieši sapratu, ka nav laminats. Parkets? Ne, virtuvē reku laminats. Oi, tas linoleums. Ne laminants, jā. Linoleums, ne? Tur. Jā. Bet ko es varbūt... Ka var arī? Ko es varbūt īsumā pateikšu par šo projektu? Ir plusi, ir mīnusi. Plusi tas, ka tā māja tiešām ir nu, diezgan, man liekas, labi uzturēta. Un, nu, kopumā ir patīkam arī tad, kad tu aizēji uz to projektu. Zaļā zonā, diezgan, jā. Nu, tur pašiem viņiem iekšpagalmā ir tāda zaļās pagalmas. Tur ir patīkam atrasties, var redzēt. Uz bet arī. Ir mīnuss komunālajos, man liekas. Un tas ir tas, kas daži šatur... Arī šāds platības. Pat nu, priekš šīs platības 800 eiro kvadrātā. Un tāpat kopējais cipars ir virs 100 tūkstošiem. Nu, un tas, ka tās būs trīs istabas. Šajā platībā, man liekas, jau prasās četras istabas. Jo diezgan forši, jā, tev ir viesistaba. Šīs guļam istaba. Okay. Vai kur ir virtuve? Virtuve šī ir. Un tad ir vēl viena lielā istaba. Žēl, virtuvi nevar nekādīgi apvienot. Un tad milzīgs koridors 8 kvadrāti. Mm-hmm. Un to es, nu, tieši pie lifta, bet, nu, tas jau mazākais. Nu, ir plusi, ir mīnusi. Vai tam, kā vajag plašu. Tā, tu līdās būs virtuvi. Jā. Kurš grib 104 tūkstoši pa trīnieku Juglā tādu remontu? Tas nav, tas ir... Tas ir linolijs. Mm-hmm. Jā, linolijs. Jā. Bet, nu, kvalitīvu ieklāts. Vēl nekur burbiņ nav. Nē, nu, bet... Uz to es arī skatītos, laikam, oridināls. Kā uz mīnusu. Jo, nu, kopējais cipars. Cik izremontēt, jo Daniela, man liekas, bija pa 180-90 tūkstošiem. Nu, man liekas, ka 90 tūkstoši ieguldot šajā, varētu kaut ko izremontēt diezgan normāli. 90 tūkstoši ieguldot šajā dzīvoklī? Jā. Nu, var uztaisīt ļoti labu remontu. Jā. Ko? 90? Pagaid, es pārprotu kaut ko. 90. Es sežu un domāju, tā 19? Ne, pagaid. 90. 90. 19 tur tikai izskatāsot varbūt kādas. Var arī 190. Var arī. Tas nav tas Gucci projekts imantā, nu, teiksim tā. Un tur arī tas neiet tik labi, bet šeit... Bet arī, redz, pa 190, nu, tas nebūs tāds, ko pēc tam tu varēsi pārdot. Nē, nu, šeit jau ir problēma pat pa zem 900 eiro kvadrātā pārdot daļu platības, kopējas platības, reiķina izmaksas noteikti. Un vispār, kas būs tas pircais, kurš gribēs seriju vai... Nu, tas ir spēcprojekts, kas grib spēcprojektā ielikt 104 tūkstoši, nu, iegadējoties to. Mm-hmm. Un taisīt remontu, netaisīt, nu, tas būs, nu... To, man grūti saprast to pircēju, kurš trīs tam dzīvokli tieši Juglā grib, jā, pa 104. Jā, ar tādu stāvokli.
Pat ja viņam tur ir remontstrādnieki, pazīstami, draugi, čomi un vispārējais, kuri tur pa 10 000 visu uztaisīs. Nē, te vajag ieguldīt reāli, ja taisīt kapitāla remontu, tad būs, nu, es domāju, ka 60 000 var, principā, iekļauties. Jā, bet, nu, te atkal jautājums. Da, kaut 20. Nu, kaut 20 nē, šeit nu, pilnīgi labi, visu tas, partaisīt. Jā, nu, tāpat. Tas atkal ir specprojekts un jau par to gala ciparu, nu, mēs pieņemsim, ja, ka mēs taisām remontu pa 50 000. Nu, tie ir 155 000, trīs istabu dzīvoklis, un vai nevar jau dabūt atrast kaut kādu jaunu projektu. Nu, tik lielu gan jau tik nē. Tik lielu bet, nē, bet vai tev ir vajadzīga tiešām tik liela platība? Jo, nu, tagad ir, principā, arī jaunais projekts 82 kvadratmetri, ja, un, principā, tu vari saņemt dzīvokli ar pilnu apdari līdz 160 000, ja. Pat lētāk. Šeit būs pircei sadalīti uz tiem, teiksim tā, nu ne veca gājumā, bet kā teikt, iepriekšēja paudze un jauna paudze. Jauna paudze šo neskatīsies uzreiz 50 un vairāk procenti nu, pazuda. Mm-hmm. Jo es pat teiktu, šis ir nelikvīds objekts no bankas skatījuma arī. Nu, jo nedaudz pirks, un pēc tam nebūs viegli viņu pārdot. Šī cena, man liekas... Daniels pārdeva tur? Nē, vēl man liekas, viņš tirgojās. Bet šeit ir tā, ka šī cena, varbūt viņa nav baigi tālu no reālās, bet lai viņu tagad pārdotu, nu, tad ir jāsamazina cena. Nu, teiksim tā, ja tagad. Vai arī tad ir jāgaida, jo šis būs tāds ilgstošs pircējs jāpameklē. Te ir tiešām jāpagaida, jāuzgaida. Mm. Bet konkrēti šis projekts, viņš ir pieprasīts konkrēti šī ēka? Nu, tā. Kā kuram? Nu, redz, jo šeit ir tās lielās platības un ir tie komunālie maksājumi arī jāskatās atkārtot. Bet, nu, teiksim tā, ja par labu ciparu normālu kvadratūrā tu var dabūt tur divnieku, tad jā, jo, bet tā nu, vispār... Kādi tur ir tie rēķini? 35 centi par kvadratmetru. Par apsaimniekošanu. Tas ir tikai par apsaimniekošanu. Tas ir tikai par apsaimniekošanu. Tas vienāk, nu, 40 eiro gandrīz aiziet uzkrē. Nu, par apsaimniekošanu. Tas ir tikai par apsaimniekošanu. Tikai par plus dubultā uzkrējumi, plus vēl. Mm. Nu, tur... Kāpēc nu, nevar visu rēķinu ielikt? Tāpēc, ka viņš augsts ir. Nu, jā. Bet īsumā šī cena varbūt pat nav tik tālu no patiesās, bet, nu, bišķi viņi ir uz doto brīdi pa dārgi. Cik ir nepaties tas, kad viņu ātri pārdos. Viņš lēnām jātirgo. Un tad, ja ir labāks konkurents tai pašā Juglā vai tuvajā rajonā, nu, līdzīgās platībās, tad, ja tiešām kāds meklēs lielu, nu, tad viņam ir jābūt tam pievilcīgākajam. Tas varbūt tas, ko es pateiktu. Labākajam variantam, ja tiešām. Mm-hmm. Jo savādāk viņš, nu, viņš vienkārši stāvēs ilgstoši. Jo šeit nav kaut kā, kā teikt, tādu akcentu, dēļ kā var atnākt tāds īpašs pircējs. Nu, man bija personīgs gadījums Mārupē, arī tāds, nu, nelikvīds īpašums ar lielu platību, lielu cenu, bet tur cilvēks atnāca dēļ tādas, nu, tāds, jā, var tā nosaka, krievišķīgas virtuves. Tāds melnā apdara, tāds, viss sārkans tāds, nu, dēļ kaut kā viņš ir atnācis. Šeit, diemžēl, nu, Nevar redzēt to, dēļ kā cilvēks ar naudu pateiks, bet šo es gatavs ņemt. Nu jā, nu, vēl tas, kad arī, ja viņš būtu izremontēts, nu, kad varētu redzēt, ka viņš nav ar tādu jau, nu, vecmodīgi varbūt remontu. Neteiksim, ka sliktu, bet vecmodīgi. Tas arī, man liekas, nedaudz tā kā spēlē to lomu, kad cilvēki iztēlojoties, cik viņiem vēl jāizremontē, tad, nu, nedaudz tā kā piebremzēs. Tā, bet Riku Igors saka, var par kuru par to Agenskalnu, man liekas. Agenskalnu, ja varam mēģināt, bet tikai dēļ lokācijas. Šādās cenās, šādās mājas ar ļoti labu remontu pieejam Imantā un līdzīgos rajonā. Cenas kvadrātmetri kā ar ļoti labu remontu, ja nav aktivitātes realitāte, ir zem 80 kā, bet visu glābi lokācija. Nu jā, tas gan... Nav jau līdz 80? Mēs teicam 75. Mēs vienojamies. Nu jā, apmēram. Šeit konfliktus metēs vēl. Nu jā, zem 80 pareizi arī sāk. Tā. Zem 80. Tas laikam arī pa to pašu. Oi, un sānmezgli un tā tā. Tiešām vēl zemākai cenai iespējams jābūt vienkārši laba vieta. Ar vētējiem varētu būt problēmas. Nu jā, jo... Nu, lai arī stopiņi, no cilvēki... Svūbraka. Lai arī cilvēki saka, ka ir šī te problēma, ka kredīti nevar dabūt, bet, nu, vēl joprojām, ja tu pat gribi paņemt beidzot kredītā,
Un joprojām tagad vēl nevar dabūt vērtējumu. Nu, man liekas, tad viss tad nebūs tuvākā laikā darījums tādam dzīvoklim. Šeit kopumā tā drusiņi no statistikas, ja mēs skatāmies vienu īpašumu griezumu viņu pārdošanas posmu, tad tā statistika, kura gan mums sanāk, gan citam aģentūram, gan ko bankas saka, tad īpašums maksimāli savu cenu pārdodas līdz 90 dienām. Bet šeit arī jāuzsver, tajos 90 dienās ir iekļauts nevienkārši izlikt cenu, sēdēt, gaidīt. Jo, nu, reizēm es saku īpašniekiem, nu, līdz 90 dienām. Viņi tādi, ok, tad mēs ar šo cenu sēžam 90 dienas. Nu, nē, jāsaprot, ka tā, tas īpašums viņš pārdodas, tas pārdošanas process ir visu laiku, no, no paša starta līdz galam. Tāpēc, ja jūs domājat, ka, nu, es pagaidīšu vēl mēnesi, vēl mēnesi, vēl mēnesi, ja jūs spēlēt to loteriju, piekritīšu vienam no 100, no 200 izšaus, kas saka, bet visi pārējus vienkārši iztērēsiet laiku, iztērēsiet komunālos. Tieši tāpēc ir svarīgi sekot līdzi situācijai tirgu. Jā. Nu, tu skaties, kas notiek tirgu, un ja tur, nezinu, tev ir konkurenti spējīgi īpašumi, ja, un viņam cenas ir zemākas, tad, nu, visticamāk, tu nepārdos savu īpašumu. Šim nelikvīdam 124 kvadrāti var būt drusiņi savādāk situācija, bet ja jums ir standarta platība, standarta rajona, mikrorajona, tā tālāk, tad tur nav kaut kādas unikālas situācijas, kad jums jāgaida to pircē. Pircēs ir tagad, viņš kaut ko vakar pārdeva, viņam ir nauda, viņš paņēma kredītu, miljonu citi varianti. Jau, citus jau. Viņš pirks. Tā kā līdz tiem, nu, kādiem simts, līdz 80 tūkstošiem, ja mēs runājam par seriju veidu, tad pircēm nav dīra. Nebūs tā, ka rītdien pēkšņi vēl plus 100 pircē, plus 200. Viņi ir vienmēr, tāpēc vienkārši sēdēt un cerēt uz to loteriju. Ir pārgalīgi. Jo lielajiem, kas platībām, turpat jāskatās, ir ārpus arī jūglas. Nu, jo daži domā, o, bet Riku, man te konkurenti nav, tad jau pārdosies, vai arī Riku vēl viens dārgāks. Skatās vēl trīs rajonus blakus. Iespējams, ka visā Rīgā pat jāsaprot. Diemžēl. Viss ir baigi specifiskus, nu, tādiem lieliem vai sarežģītiem objektiem. Ir jāsaprot, kas vispār ir tie konkurenti un ko cilvēki pēr. Jā, jā. Jo, diemžēl, mēs skatāmies no pārdevēja puses, bet jāpaskatās no pircēja puses. Viņš apskatās, tā, kas ir blakus. Nu, labi, varbūt lokācija nav tā labāka, bet šeit ir mīnus 12 tūkstoši. Ko es varu pa 12 tūkstošiem? Es varu 6 tūkstoši kaut kādu kosmetiku uztaisīt un automašīnu sev nopirkt. Nu, tā, nu, ja mēs ar humoru pie tā pieejam, bet tā pircējs arī domā. Viņš domā, kā visu samazināt. Viņš rēķinus veikalā redz, viņam rēķina pa telefonu nāk, tā tālāk, ka viņš visu kalkulē un viņš izvēlēsies. Kaut ja jūs sakat, jums nav konkurenti vai jūs esat vispār lētākais neremontētais dzīvoklis tajā rajona, tas vēl nav garantija pārdošanai un darījumam. Tieši tā. Jā, un te mēs atkal atgriežamies pie statistikas. 70% no principā pircējiem uz doto brīdī ir cilvēki ar bankas finansējumu. Tas ir ļoti interesanti. Tas ir ļoti svarīgi. Ja. Tas nav baigi samazinājies. Un tur ir iekļauts pilnīgi viss, tur ir iekļauti gan likvīdē, gan nelikvīdē, tā tālāk, ja mēs atbersim vēl visu nelikvīdu, atstāsim tikai, piemēram, seriju veida vai vecos jaunus projektus, tur tā statistika un īpatsvars ar kreditu būs vēl lielāk. Vēl lielāks, jā. Un tur jau banka jums neatļaus likt tādu cenu, kādu jūs gribat, nu, tā atkal ar humoru. Un tur, nu, tīpaši, ja tur ir kaut kur jāuztaisa pat kosmetiskais remonts, ja, ļoti daudziem cilvēkiem nebūs tik liela pirmā iemaksa, ja? Viņam iespējams būs nauda tikai pirmai iemaksai, bet nebūs jau nauda. Kosmetika. Nebūs līdzekļi kosmetikai. Vai virtuvi nopirkt un ielikt vai kosmetiskais, nu jā, tas viss vēl ekstranāk. Bet zinu, ka deks mums ir atsūtīts māja vai aizgan, un šodien, man liekas, nebija vēl. Nu, uz pirmo skatu, bum! Liela! Smoks. 350 kvadrāti, nu tā. Smuka. O, atkal, jā, mēs izējām uz to, ka nelikvīds objekts, bet... Iespējams nelikvīds, visticamāk nelikvīds, bet nu tagad apskatīsimies, jā. Zemes platība, diezgan okei. Okay. Mm-hmm. Lokācija. Ja, pietuvin labāk, tā. Nu, Braucot ārā arī kur no Rīgas, nogriežamies Ulbrukā un te pie Ulbrukas. Man liekas, ka nav tik traktā lokācija. Nu, jā, tas ir jau pierīgā, diezgan okei. Okay. Nav, teiksim, tā jābrauc. Nav jābrauc pār pa šosei, okal. Tas ir plus. Nav blēkus šosejai tieši. Tas arī ir plus. Ir vismaz tā privata sektora sajūta. Platība, ko sit pirmais, jo vispār pierīga, ka tādi, ja mēs skatāmies, viņi ir pieprasīti, cilvēki grib mājas, viņi būvē, viņi izskatā.
tā tālāk, bet kopē platība. Viņi ir trīs stāvu. Mm. Nu, viņi milzīgi. Teiksim, viņi ir milzīgi, jā. Viņi plus, ir ļoti, viņi ir pie mežiņa, teiksim tā. Nu, no, zaļuma aizmūrē. Ar foršu skatu visticamāk. Jā, nu tādā ziņā jau kopistiski jau ok, bet šeit tā kā, man liekas, neliels mīnus. Viens attīstīties bija, tad sabūvīja čik, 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 čik. Bet tik mājas. Liela māja, un tev ir dviņa māja. Tas, man liekas, atkal bišķiņ tā. Nu, zin, šī vismaz izskatās tāda, kā teikt, pilnvērtīga dviņa māja. Mm-hmm. Viņa neizskatās tāda, kur 150 kvadrātī, un tad hop, sadalīts vienkārši ar žogu. Šī izskatās tāda ok. Bet šeit izskatās, ka nu, jātaisa kosmētiku. Nu, jāparlīmē tapetes, arī pie sanmezgliem, pie vannas istabas prasas, arī piestrādāt, bet dzīvot var. Labi, es ziniet, es pajūkošu, es aizvaru šats, kāda tur ir tā cena. Nu, sāk. Būs, nebūs? Nu, cik tur? Nu, 30, 50, es nezinu, cik tur grib 1000 kvadrātā? Nu, nē. Mazāk, tas jau ir labāk. Bet nav tik traki, ne? Nu, prasīt to zem 300, jā. Būs noteikti zem 300, bet vismaz startam nav tā sliktākā. Bet, nu, es zinu, ka tajā vietā ir cilvēki, kas skatās līdz 250 tūkstošiem, jā, tā kā, nu, šo māju, es domāju, viņi labprāt izskatītu. Un šī māja, viņa gan drīz jau ir atsevišķa māja, bet būt, viņi, jā, jā, viņi piebūt. Un tāpēc, varbūt tas pat nav tik liels mīnus, nu, kad viņi ir kā dviņa māja, jo, nu, tā minimālā piebūve ir tikai. Izskatās, jā, viņa tāda pilnvērtīgāk, tā pēc tā nebūs baiga tā problēma, bet vispār kurš gribēs un varēs mums visu šo uzturēt, kurināt un tā tālāk, kad pieprasījums ir vairāk un vairāk pēc ne tikai kompaktāk, bet arī energoefektīvāk mājām, nu, nebūs viegli. Te arī nu, sakopt labu teritoriju. Nu, tā... Šeit ir liels apmēram, cik tur 1400 apmēram. Zemes gabals. 1300, jā. Jā. Nu, zem vismaz pietiek priekš tā. Būs kaut cik ok. Tas, ka mājas viss apkārt vienāds, ir plus, jo tad var paskatīties darījums un, nu, tu reāli būs no kā uzreiz paņemt. Jā. Vai pa 300 pār vēl pērk, mājas, ka tagad, nu, diezgan saruktas pircējas skaits, bet, nu, kaut šeit ko vēl pērk. Šeit kopumā dubultā atkal dubultā problēma, kas sitīs. Tā ir gan platība, gan kopē cena. Pāri 300. Šeit tīri tādi, kā teikt, pat psiholoģiski jābūt zem 300. Man reāli tikko izkrit no galvas. Jo bija, kad nesen runājām ar bankas pārstāvjiem, kad lai dabūtu kredītu, man liekas, uz cik uz kaut kādiem 200 tūkstošiem, ne, vai pat mazāk, ka tev ir jābūt ienākumiem uz 600 tūkstošiem. Nu, teiksim tā, tev ir jābūt diezgan augstiem ienākumiem. It sevišķi tagad uz augsto Euriboru un visām tām procentu likmēm. Nu, šeit, man liekas, tev ir jābūt jau pār 10 000. Ne, nu, ņemot vairāk, ka vēl kosmētika jātaisa. Nu, labi, es domāju, varbūt tik treki nav, ka pāri 10. Bet vismaz 7-8. Nu, ja tā ģimene uz tik liela, tad jā, diezgan vajadzēs. Un tad jautājums, kurš pelna tik daudz, un vai tad, ja tu esi tik daudz jau nopelnījis, vai tev tieši aktuāli būs šāda temā? Un vēl ieguldīties, vai tas ir ļoti svarīgi. Šeit nav, teiksim tā, nesen 5 gadu laika uztaisīt kosmētika. Nu, var redzēt istabas noteikti vajag atjaunot. Vannas istaba arī virtuva. Nu, virtuva bija labi. Virtuva labi bija, jā. Nebija slikti, jā. Gāzes katls tā kā vēl, tur, nezinu, siltums sukņi ir, košņi vēl kaut ko varēs maksāt. Tā kā, jā. Nu, uz cik viņi varētu, lai būtu aktivitāte? Ne, nu, 285, 200. Es tieši domāju, par 285 tas tieši man tas cipars bija doma. Kopējs cipars varbūt izklausās tāds, tipu, lēts vai labs, bet vienkārši atkal apdomāsim to ietelosim to pircēju, kurš būs gatavs pirkt tādu māju, viņu uzturēt, taisīt kosmētiku. Bildes ir smukas, tas ir ļoti labi, pilcīgs, bet dzīvē arī jāapskatās, kas tur ar fasādu. Nu, tā kvalitāte arī jāsaka. Jā. Jo, man liekas, pa cēnu arī runāju, jo tikko bija Edijam Laurānam arī darījums privātmāju pārdeva pa kaut kādiem 225, man liekas, tūkstoši. Un sākotnē, man liekas, tā cēna pat bija kaut kādi pie 250, kas likās, ka būs daudz interesanti, un tagad nebija. Interesanti vairs nebija par to cēnu, kas likās, kad ir interesanta. Tāpēc, man liekas, ka šeit arī nebūs īsta aktuāla tā. Nu, nebūs klienti, kas skatīsies uz doto brīdi tik daudz. Teiksim tā, Latvijas pircējs nebūs gatavs savu naudu 315 tūkstoši ielikt, tāpēc viņš ņems kredītu.
Nē, nu kāds, jā, bet tas, kurš var atļauties, viņš būvēs pats vai pilnīgi kaut ko svaigu pirks. Nu, tāpēc šeit būs visticamāk pircējs ar kredītu, līdz ar to šeit pārējais nians vērtējums un tā tālāk, un izmaksas. Tāpēc, nu, nē. Nu, jā, būs pagroti kopumā, bet, nu, zem 300 vaig, jo tas segments jau virs 300 ir diezgan tāds sensitīvs, teiksim tā, viņš tagad uz doto brīdi ir nedaudz pieklusinājies. Tā kā deks... Vai arī burs vēl joprojām dod pa sevi zināt. Jā, jā, un sevišķi, vat, piemēram, ja šī māja ir paņemta kredītā un tagad ir pieauguši tie maksājumi, nu, tad ir jāskatās. Ilgi, ja nevar gaidīt, nu, tad šīs, man liekas, būs tāds īpašums, kas jutīs visskarbāk to sitienu. Nu, jo, ja tev vajag ātri pārdot, jo savādāk tev viņi atņems, varbūt, nu, tad cēna šeit pakritīs, jo viņš ir nelikvīdzi. Šeit pat zini, jau uz ātro 250 ieliktais pārliecināts pircējs sēdēs un domās, nu, būtu 220. 200, 200. Jā, tad es pirktu. Jā. Tāpēc šeit arī tā situācija jārēdz jau uz piedāvājumu. Tā. Un? Andruh jau mēs apskatījāmies. Viss pietiks. Viņš vēl vienu pa 109 kaut ko. Tas ir cits. Ne? Viņš citu atsūtīja. Nē, tas bija... Jūglā bija tas pats. Nē, tas bija... Šeit citas bildes. Tas ir Egils. Oh, tas ir Egils. Andruh atsūtīja Egilu, kur ir vēl dārgāk. Egils pa vienu kvadrātu metru mazāk īpašumu tirgo. Nē, tas ir tas pats. Tas ir tas pats. Tas ir tas pats, ko Egils tirgo, un tāpēc, nu, tur... Viņš tā kā ilgstoši. Mums akcentēja, pamainīja cenu. Ja, nu, tur būs ilgstoši jāstrādā, jo, iespējams, es saku, tā cena nav tik tālu no patiesās, cik viņš ir vienkārši netika aktīvs tas segments. Tā, un pa ko Igors mums, manuprāt, maksimāla cena, ar kur var strādāt, ir konkurenti daudz, bet lokācija un tas remonts, ok, dod cerību sagaidīt aktivitāti, labi, ka nav liela platība, vērtējums varētu būt virs 103, tas nav pa centru? Tas ir pa centru. 138, man liekas, tas bija pa to. Nu jā, redz, un šeit ir, vērtējums varētu būt, bet vai pircējs ir gatavs maksāt tagad pa vērtējumu, nu, pa vērtējumu cenu? Reāli būs zem 35 kā, un tas, ka pirmais stāvs aktivitāte nebūs augsta, laika prasīs. Tas droši vien pa jūglu ir. Tas ir. Mm-hmm. Tā, un diemžēl šim ir jābūt zem 50 kā, bez remonta nesen 2 pārdev, 40-42, šis gluži nav neremontēts. Vai tad tas nebija tas 9. Stāvs? Ingai, kas bija. Jā, tas bija 9. Stāvs. Zirniekalnā. Nu jā, jo... Nu, mums visu laiku arī ir kaut kādi gadījumi, kad tiešām īpašnieki paši viņam steidzam vajag pārdot. Un, nu, vot ir viens variants. Izlikt tad tirgu par maksimāli pievilcīgāko cenu, un otrs ir uzreiz uzpirkšanā. Nu, tad, ja ieliek tirgu un tad nepērk, tad uzpirkšanas cena arī samazinās. Tāpēc cilvēkiem, kam vajag ļoti steidzam jāizvērtēt, nu, tāda sensitīva lieta. Tāpēc, ja gadījumā ir, nu... Jo uzpircēji jau redzēja jūs sludinājumu noteikti. Nu, jā. Tāpēc arī, vot, atkal atgriežamies pie tā paša, jo ilgāk stāv sludinājums, nu, jo sliktāk pārdošanā. Visticamāk, viņai arī uzrakstīja, ka nopirksim jūsu īpašumu pa 20 tūkstoši. Kaut kas tāds. Tas jau vispār skarba. Lāsma, tā, sveiki, prieks, ka atgriezās tiešsaidz. Lāsma, neesi vienīgā. Drīz būs vēl bišku savādāks, bet esam te patās. Cik tagad pierīgā neremontētas 4 istavas varētu maksāt? Ui, 4 istavas. Liels dzīvoklis, ne? Atkal mēs kaut ko pēdējā laiku baigi bet Ulbraku. Bet apskatīsimies. Ā, atkal Ulbrakā. Ulbraka, jā. Institūta iela. Pievelk viņu mūs, jā. Institūta iela 36, tā, labi, lokācija. Lokācija, nu, reku tas, kur mēs tikko skatījāmies māju, šeit. Kas tas ir par projektu? Tā ir... Spēcprojekts. Bildi ir? Nav bildi. Nav bildes. Nu, reku remonts. Šis jau ir jau tāds modernāks remonts. Izskatās... Kvalitīvs vismaz. Jā, izskatās, ka taisīt priekš sevīs. Jā, priekš sevīm noteikti. Noteikti priekš sevīm, jā. Mm-hmm. No, un tad varbūt īsumā par lokāciju. Nē, nu, lokācijas. Jo tev, man liekas, Vladislav, ir kaut kāds īpašums. Man ir vairāk īpašumi īstenībā. Nē, nu, lokācija ziņā, godīgi sakot, Ulbraku man patīk. Jā, un cilvēkam arī cilvēki novērtē viņu. Nav tik tālu no Rīgas, un... sabiedriskais transports tur arī kursē diezgan aktīvi, tur ir ļoti laba skola tieši Ulbrokā, pēc cik es dzirdēju, tur var pat viņi piedāvā bezmaksas nolikt tiesības 12. klasē. Jā, tā kā tur ir savi bonusi tajā Ulbrokā un
Bet tā cena. Atgriežamies pie cenas. Piektais stāvs, četristab dzīvoklis, bez lifta. Varbūt tu varētu mājas bildi parādīt. Nav. Es jau labprāt, vienīgi tam mums ir jābūt. Es sākumā sāku domāt, ka tas ir Google Maps. Iemetīsim. Ja tas ir ļoti svarīgi. Tā, ūdens beidzās, nav kam ūdeni. Ko es tev sasbaidīju? Kas tu notiek? Tu savu tā kā iepriekšēju darbu vietu atceries. Ai, kaut kas ar tiem tam garumzīmēm nav ritīgi. Gan jau, ka viņš šitā mums... Tu tagad ieies tajai sievieti, kur mums atsūtīja telefonā, ja? Tur, no turiet zabūs bildi. Jā, es nezinu, ka bez šī ielai ir ļoti... Visai, ja? Jā. A viņš kaut naktī izskatās, ka braucas ir. Viņš ar Night Vision brauc tādu. Tas bija apmēram... Termokamera. Bet izskatās, ka 103. Sērija, ne? Jo Teriku bija bildi, reku šitādi. Nu, jā, bet varbūt tā ir tā renovētā. Tā nav renovēta. Nē, izskaties no sākuma, zin, kā tāda nu, dzeltenīga krāsa. Nu, šeit, piektajā stāvā. Tad nav spec? Īsti nē. Labi, nu, un piektajā stāvā remontu. Paskaties, kāds iekšpagalms. Vot tas ir visa, nu, lielākai daļai Pīrīgas rajoniem, pilsētiem un tā tālāk. Kas sakopts viss? Ļoti smuki sakopts. Nu, labi, es ļoti ceru, ka tagad tur arī ir tāpat. Ā. Jā, nu man tādās. Nē, nu sniegs, jā. Sniegs, jo sniegs ir ļoti liela problēma šodien. Nu, reku mājai kaut kādi uzlabojumi tiek veikti, izskatās, reku šūs tiek taisīts ciet. Ja viņi būtu nosiltināti, renovēti, mājas, ka vispār perfekti. Ja viņi būtu nosiltināti, renovēti, tad tā cena būtu ļoti adekvāta. Jā, ok. Bet tad šī uz notobrī. Piektais stāvs, 400 dzīvoklis, tā tad ģimene. Ja? Ģimenei. Ulbrukā 90 kvadrāti dzīvokli, man liekas, priekš 400 dzīvokļi ir ok. Viņš ir pārbūvēts, jā. Bet, nu šitai izskatās, bet vai tas nav 400 plāni ir? Jā, ir bija plāns. Būtu labi redzēt plānu. Ā, nu jā, 4 istabas tiešām ir, 3 izolētas guļam istabas. Ok. Nu, bet pa cenu, 105 tūkstoši. Nu, kopumā izskatās daudz, nu, bet viņš kvalitīvi izremontēts. Tur ieskatās darījums, lai pateikt objektīvi, bet nu, nepriekš piektā stāvu šī cena. Pa lielam tur nu, ir jāskatās, ja kāds varētu būt vērtējums, bet visticamāk tur nav piedāvājums tāds. Ja? Mm-hmm. Tieši līdz nu, 100 tūkstošiem skatīsimies. Ja 400 būtu dzīvoklis līdz 100 tūkstošiem tieši Ulbrokā, nu, tur nebūs daudz piedāvājumu. Ja? Bet... Nu, es teiktu, ka tas... plus ir tajā remontā, un tas, ka viņš varētu dārgi pārdoties, bet ņemot vairāk, ka tie ir 90 kvadrāti, tad viņš varētu būt zem tā 100, jo nu, 1100 kvadrātā būs, man liekas, pagrūt novērtēt, jo tieši, man liekas, tajā lokācijā nebūs ar ko tik daudz salīdzināt. Šeit tad... ir iespēja spēlēt uz konkurenci, bet mums pat tur Luminor kalkulators palīdz saprast. Un ieliek 20 gadus, tā kā tā ir sarīveida termiņš. Mm-hmm. Paskaties, kāds būs ikmēneša izmaksas. Tagad jau arī var uz 30 no. dabūt. Tā kā, nu, gan arī 700 par 103. Nu, par sēriju. Par 103. Jā, nu, neremontēt šo te māju piektajā stāvā, bet dzīvoklis remontēts. Nu, priekš sevis arī. Nu, ne, nu, bet mēs varam dažreiz pat žēl, ir, ka būtu otrā stāvā, viņš, man liekas, būtu tuvāk reālam, bet tāpat tās būtu bišķiņ pa dārga. Varam cenu bankā nē, arī? Nē, es labprāt izskatīju. Tur ir ļoti svarīgi ņemt vairāk, kas ir piedāvājumā. Jā, man, diemžēl, tur ir tikai jaunais projekts Mednieki 4 istabu, jā, bet tur ir bišķiņ savādākā arī cena. Nu, nav īsti. Nu, ot, redzi, piedāvājums nav. Un... Un, nu, šis ir tavais, jā. Šis tavs ir? Jā, šis ir manējis, un es teikšu tā, viņš it kā ir bišķiņ pa dārgu, jā, bet cilvēki tāpat skatās un zvan. Jo, nu, te ir jāņem vairāk projekts. Tas ir jaunais projekts. Tas ir jaunais, nu, kā jaunais, 6. gada projekts, jā, bet viņš ir tiešām kvalitatīvi uzbūvēts. Tur cilvēki pat īsti gandrīz neizmanto apkuri. Viņi tajā dzīvoklī ir silts vienmēr. Nu jā. Ja, un, nu, tāpēc, ņemot vairā to, ka piedāvājumā varbūt nav tik daudz to īpašumu tajā Ulbrukā, ja, bet vieta ir tiešām laba, tad, nu, zem 100
tūkstošiem, bet... Nu, ir kaut kas mums pierīgā. Jo. Viņš tev visu salgs tagad. Pastīsimies tāds normālāks. Un pastāmies kartē šajā galā. Jā, te baigi nekā nav. 105, 193. Mednieki arī ir īpašs projekts ar savu lokāciju, ja tur blakus ūdenim un tā. Bet... Es teiktu, ka tad drīzāk jāņem ir Rīga. Visa Rīga. Vai. Jo, nu, ja jau šeit skatās, tad sabiedriskais transports varētu būt aktuāla lieta. Bet varbūt Rīgā var kaut ko laitāk dabūt. Nu, iespējams. Jautājums vai tādā pašā remonta stāvoklī? Rīgā. Jo, nu, reku dreliņu pusē. Pa 200, labi, paņemsim līdz tiem 120. Lai nerāda mums viss jaunos projekts. Nu, jo tas pieprasījums, piedāvājums, jā, viņš nav liels. Nu, re, kur pļaunīgi. Bet jautājums, vai pircējs gatavs tādu summu? Tā, parādīsim arī šito. Jo šis, man liekas, izskatās diezgan zolīdi. Šis gan ir dārgāks. Bet šis, reko, arī, nu, līdzīgā stāvoklī izremontēs. Var teikt, ka prakš sevis, reko, ir cilvēki dzīvojuši. Zolīts tikai jāņem un... Viņš safotografēts drusciņi savādāk. Nu, te atkal, te ir gan savi plusi, gan savi minusi, ja? Tur ir aktīvāks rajons. Ulbruki ir mierīgākā vieta, noteikti, ja? Nu, ja mēs skatāmies lokācijas ziņā arī līdz Rīgai no Ulbrukas, līdz Rīgas centram, viss ir atkarīgs no tā, protams, cikos tu brauc. Un kad? Jā, un, nu, jā. Septiņus kad? Un standarts, kad bērnus? Nu, jā, ziņā, jā, jā, vēl jā. Kaut ko tādu. Bet, nu, pa lielam Ulbruka visticamāk to arī aizvedīsi bērnus uz dārziņu. Turpat. Jā, vietējā tur ir. Jā, tur ir vietas. Nu, labi. Bet... Nu, es vienkārši skatos no tā, ka... Es piekrītu, jā, bet nu, tā pa lielam. Tur ir gan savi plusi, gan arī savi mīnusi. Remontu, nu, atkal piektais stāvs. Tas arī ir vērts aizdomāties par to, ka tas ir piektais stāvs. Šit... Tomēr šodien pat jaunieši, nu... Nu, negrib viņi iet uz to piekto stāvu. Viņi grib tuvāk, tur nezinu, otrais, trešais, ja. Un tā ir liela ģimene. Tas ir dzīvoklis domāts lielai ģimenei, ja. Nu, šī četri istabi varbūt pat būtu labāk pirmajā stāvā. Nu, labi, pirmo stāvu. Es pats tā kā, man nepatīk tas pirmais stāvs, ja, bet otrais stāvs tiešām viņš būtu ļoti vērtīgs. Bet nesanāk, ka šeit ir tāpat kā Vecmilgrāvi, nu, kad vai nu tev ir jāved cilvēki no citiem rajoniem, vai arī pērk tie, kas tur zina jau to, nu, to lokāciju. Ar dzīvokļiem vēl varētu būt, ar privātmājiem noteikti, ne, ar dzīvokļiem vēl varētu būt. Šeit zini, īstenībā pat tu skaties kvadratmetrus cenā, likas ok, bet jāsaprot, jo lielāka platība, jo lielāka īpašums, jo attiecīgi grūtāk viņam iet, un diemžēl tā galu cenā, ko gatavs pircējs samaksāt, ir mazāk. Bet no atkal projekts Mednieki. Cilvēks skaties, mēs bijām runājuši ar viņam arī, un neviens nebija no Ulbrukas. Un tie nebija aģentu klienti. Tie bija cilvēki, kas vienkārši uzvanīja. Ja? Tā kā, nu, tad, ja mēs pacelam tādu jautājumu, tad visticamāk atbilde būs nē, ka cilvēki nē, arī izskata to. Tā kā Ulbruku, ja. Tā kā ar Vecmilgrāvi salīdzināt. Nu, nē, nē, pieplīgumus. Nē. Jo tu, es sapratu tavu domu. Tu, jā, vienkārši, nu, tas nav tāds tu domā, vai, tā vai lokācija, tas, kur tik jā. Aktīvi pērk, pārdod un kad visu laiku kaut kas notiek. Nē, nē, nu, tā, nu, tā nav imanta, ja, kuru izskatē arī, tur nezinu, cilvēki no Jelgavas, no visurienes, jo cilvēki tur mācās, ja, un arī imanta tāda ziņa ir labā ar to, ka sabiedriskais transports tur 20 minūtes, tu esi jau centra, un autobusi tur, tramvaji tev, no visām pusēm, principā, tās pieturs atrodas, ja, bet, nu, tā... Nu, tad realistiski. Nu, zem simts tūkstoši. Jāsāk strādāt. 89 viņš varētu pārdoties? 89, nu pagaid, izreicināsim tas būs tādu zem, formulu. Zem tūkstoši kvadrātā. Dalam... Jā, 90 būtu... Es pat pieļauju domu, ka to īpaši skatījās cilvēki. Pat uz ņemot vairāk to, ka cena ir diezgan tie, kuri mums atsūtīja to linku. Nē, jo redz, un te ir tas... Nē, nu zem plus? 90, es domāju, viņam nevajadzētu būt problēmām aiziet. Viņš aiziet. Es domāju, var būt iespējams, ja? Ja mēs varētu cenu banku apskatīties. 95, pieļauju domu, ka viņš arī varētu aiziet. Nu, ok. Nu, vienīgā tad... problēma, kuru es redzu, ir piektais stāvs. Nu tā, palielam. Jā. Jo... Es cenu redzu problēmu.
Nu, nē, nu, kopējais tas. Kopējais, kas tieši par dzīvokli, jā, cena. Nu, mēs visi saprotam, ka visticamāk viņi ir runājama, jā. Visticamāk. Tā, nu tad gals lēdziens, nu, lai pērk. Par dārgo? Jāpadomā, atkal. Visticamāk, jāpakonsultējas vai ar mums, vai vērtējums, bet nu, mēs vismaz drusiņi vairāk varēsim pateikt. Bet var spēlēt uz to, ka nav piedāvājumā, bet tas vēl jāsaprot, nenozīmē, ka pircējs būs gatavs atdot visu savu naudu, lai šo iegādāties. Tas ir labs starts, teiksim tā, apdomāt, bet jārēģē atkal uz piedāvājumu. Varbūt ir cenu banka. Ne? Mums vēl jāatbild uz pārējiem jautājumiem. Mēs atbildēsim. Līdz rītam sēdēsim. Bet es teiktu tā, ko es saku, ja grib sīkāk, var nosūtīt. Jūs mēs droši varat nokomentēt, jā, sīkāk. Protams, nokomentēsim. Mēs apskatīsimies darījumus, cik daudz bija, pa kādu cenu, kāda termiņa īpašums bija pārdots, kādā viņš bija kondīcija, teiksim tā. Un noteikti mēs varēsim to maksimumu pateikt, un tad nevajadzēs sēdēt, domāt, pagaidīt, varbūt vēl pagaidīt, tomēr mēs esam vienīgie tādi ulbrukā, kuri piedāvā četrinieku, vai tomēr nē. 2-2, 4-9-4, 5-5-8. Tā kā radio, jā. Reku, Igors mums ir atbildējis par to jūglas lielo dzīvokli laikam. Plānojums ir mazliet saudabīgs, visiem nederēs. Ir reti pircēji, kas novērtē šādu māju, bet beigu budžets jau ļaus nopirkt jaunos projektus. Nu, jā. Vienīgais tas, ka kam vajag tādu platību tad. Noteikti, un kurš vēl grib remontu taisīt. Labvakar, ko? Čau, Marīt! Labvakar! Tā, Igors vēl ko. Super, mums Igors ir pašlaik labākais šitais tā. Komentātors. Jā, labākais. Zvanam FaceTime'ā? Cilvēks, kurš var uzzīmēt, baigi dārgi vienīgais sanāks. Nē, nē, nu, viņš jau, viņam jau visticamāk visu guļ, tad tāpēc. Tāpēc vajag piecelt. Pamodināt. Tā, reku, atkal Igors pārāk parasts pēcprojekts. Man liekas, 103. sērija, labi, ka labs remonts un tāda īpaša vieta, tas laika paši to pēdējo. Būs, kas novērties, un labi, ka nav liels konkurences, plus labi 4 istavi, bet noteikti zem simtskā, un grūti būs dēļ ēkas, vajag garšīgi piedāvājumu uztaisīt. To mēs varam. Jo, jā, nu par serīveida tādu sumu atdot. Nu, pagrūti, man liekas, dažiem pat, man liekas, morāli ir pagrūti, ka tev pasaka, jo tev jāsaprot, jūs 100 tūkstoši aizņematies bankā, ne, jūs 100 tūkstoši neatmaksājat, jūs atmaksājat visticamāk 100. Vai no 170 vai 200 tūkstoši. Nē, no ves kredītā, jā. Nu, nē, varbūt nē, labā banka. Tas ir vienkārši kredīts. Nu, nebūs tik daudz. Nu, kopēji beigās var nostāt. Dabūjot labus nosacījumus, tā tālāk jūs noteikti virs 120-130 atdosiet, ja jūs ņemsiet uz maksimālo termiņu ar minimālo pirmo iemaksu, un plus vēl tur, ja altums ieslēgsies un tā tālāk. Jā, šeit tad doma. Jā, jā, tad varētu lidot līdz tiem, kā tu 200, saki, jā. Pat līdz 200. Bet pareiz Igors teica, dēļ ēkas, lokācijas cilvēks nu, domās, tāpēc. Nē, nu tādā gadījumā jāskatās, jā. Kādi ir rēkini arī. Nu, mēs ņemam jā. Kredītu, mēs tas saprotam, ja to. Tas nav vienīgais maksājums, jā. Tas nav vienīgais maksājums, jā. Un ja tur ir adekvāti rēkini, jā, ņemot vairā to lielu platību, tad, nu, var arī padomāt. Bet ne pa 105 tūkstošiem. Ja nu kāds pār, nu, un ja kāds pērk pa 105, pārdod. Pārdod tagad, ja ir iespējams, jā. Tas gan. Ilmārs mums atsūtīs, Ādažos ir. Vot, Ādažos, Ubeļielā. Tas pats jaunais projekts. Tur ir forši projekti. Nu, tu patīk šitais? A, nē, šitais man gan nepatīk. Forši projekts. Šitais man nepatīk. Tas pats attīstītais, ka Māru pēc tiem projektiem, nu, viņi pilnīgi copy-paste. Nē, nē, man tur ļoti patīk daudz stāvenes īstenībā. Ubeļu 13. Mums, man liekas, tajā zaļā mājā bija kaut kāds dzīvoklis. Man liekas, pat ir pārdots. Nu, divi stab dzīvoklis pa 70 tūkstošiem. Pa lielam izskatās. Nē, cena izskatās reāli. Adekvāti, ļoti. Jā. Jautājums, vai parkings ir iekļauts iekšā? Jā, jo, nu, kaut kur rakstīt. Jā, parkings ir. Pie pašas mājas. Ā, nu tur, man liekas. Saurlaiža sistēma tur, ja? Nē, vai, tur vienkārši var nolikt, bet, ja, nu jā, ja būtu, es nezinu, tur pazemes parkings, tad būtu vispār super. Bet, jā, man liekas, ka tā kā jūs sakat, ka tā kopējā cena. Ar to cenu ir iespējams sākt strādāt noteikti. Man liekas, ka vajadzētu būt ir jābūt aktivitātei, jā, jā, noteikti. Un ja aktivitāte nav, bet labi, es jau redzu kaut kādus tādus tā mīnusus, nu, kas jau varētu sist par šo cenu. Piemēram, virtuvi neizskatās tāda, kur neprasa ieguldījums istabas arī.
Prasas viņu mebelet, man liekas. Ja? Ir, tas, ir tāds, jā, tur izrauc televizors, un aiz televizora var redzēt, ka tapetes tur viss nu, jāmaina pilnībā. Man ar šo cenu ir iespējams sāk strādāt. Tālāk jau atkarīgi no tā, cik ir aktīvs pircējs tajā rajonā, kādi ir cenas piedāvājumi, ko viņš vispār domā par to. Ir sajūta, ka viņi izīrēja kaut kad. Nezinu. Arī varētu būt. Bet, Riku, Vladislav, tas, kas tev patīk, trešais stāvs. Ā, jā. Tas gan. Pa vidu. Bet tur jau, man tu liekas, liftam arī ir jābūt. Lētāk var tikai širo dabūt. Man jau nepatīk dzeltena krāsa. Bet šis jau ir ādažos. Tas bija, nu, pūdniekos tur jau pie jaunajiem projektiem. Šis jau ir pašos ādažos. Tā ir Hrušo liekai, ka? Jā. Otrais stāvs. Otrais stāvs, Hrušo. Nu, vai šis būs labāks? Nē, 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 nē. Nebūs, jā? Ok, skrīt labi. Skrīt no tur viens. Atkal gaujas, ūbeļa, un tas jau, man liekas, ir lētākais. Lētākais divistabu dzīvoklis jaunajā projekta. Vot šie, ka man ļoti patīk. Patīk, jā. Jā. Dizainiski tādi. Tur dizainiski jauni. Tur... Bet te nekāda virtuva vispār nav. Labi, bet te, labi, te ir jāskatās. Tur jau tur ir īpašnieks iedos skipku uz virtuvi. Bet tu paskaties. Un tur ir ļoti svarīgi, ka tajā zaļajā zonā, es biju interesējies, tad tur nevar uzbūvot baigi neko. Ja, tā kā tev pretī nekā nebūs. Un tas ir ļoti svarīgi. Nu, kamēr ir nepavainās. Uz dotu brīdi. Nu, kamēr kāds kaut ko nenopirka, ja nesamaksāja pārreizējiem personām. Nē, bet ok. Nu, un tad jautājums. To pa 69,900 vai šo pa 75,500? Nu, te ir vairāk jāiegulda. Vēl tur bija labākā stāvoklī Ivanas īstabā. Ja? Nu, jā. Bet kosmetika jātaisa, piemēram, rekur virtuva. Nē, nu, tur arī ir jātaisa kosmetika, ja? Nu, pircējs, kurš izskatīs, viņš skatīs noteikti šo, un neskatoties uz to, ka cena ir augstāka, diemžēl šis arī būs kā konkurents, dēļ, kā izskatās, ēka pat pa sevi diezgan unikāli. Nu, viņš abas divas tas apskatīsies. Ja? Jā, un pircējs pa reālo, teiksim, keisu gatavs piemaksāt Bet vairāk. Te ir tieši šajā mājā, ja? Te ir tāda, nu, nianse dažiem klientiem, ja tur ir ļoti, ļoti gari gaiteņi īstenībā. Tā kā vairākiem tas varētu nepatikt. Nu jā, viņi ir ļoti gari. Mazģimeņu projektos vai kaut kur. Jā, tā kā nu, okay. tas ir nu, tāds specifisks. Punkts, ja specifisks punkts. Pašlaik, mēs, kamēr jauns projekts vēl nav problēmas, pēc tam, jo viņš pēc 23 gadiem ir novecojis, tad varbūt bišķi baisā nepaliek. Un pirmajā stāvā te ir bērnu dars. Ah, okay. Jā, tā kā tur tā. Bet tad kā atgriežamies, divistam dzīvoklis pa 75,500. Višķiņ sākās likties pa dārgu. Nu, labāk paņemt to, nu, tas ir kosmētika. Tad labāk varbūt tad zem 70. Jāskatās uz vietas, ja? Stāvokli, ja, jānovērt dzīvokļa stāvokli uz vietas, un tad jāsaprot, vai nu tu gribi skatīties un dzert kafiju no rīta, skatoties uz tiešām, nezinu, foršu mežu, vietu, vai nu tu arī gribi paņemt kaut ko lētāk un uztaisīt. Un dzīvot kvalitatīvāk, ko tā sakot. Jā. Jo šeit es teiktu, ka tas ir laika jautājums, ja neparādās konkurenti, tad šim vajadzētu būt jau cenas piedāvājumiem. Un viņam... viņam ir jāpārdodas, noteikti. Jā. Jo viņš ir lētākais savā segmenta, un nu, viņš nav sliktas stāvoklī. Vismaz pēc bildam. Jā. À, mēs, arī, mēs, jā. Mēs nezinām, kas tur īstenībā ir. Tā kā jau mārķi cerams, ka... Ja tu viņu tirgo labs tāds variants, man liekas, ja grib pirkt... Viņu sabildēt pa dienu vēl vajag, kad saule iespied iekšā. Jo, ja es te sapratu, tur vairāk ir tāda tā kā vakara saule, tad iespējams tur pa dienu saule iekšā nespīd, bet viņam prasās bišķi savādāk bildēs, jo viņš tāds depresīvs izskatās. Jā, Driku Rihards saka, ka šī liekas bija sen tirgot kā slīkons noplūdus, bet varbūt maldos. Jūs varbūt zināsiet, nu, atcerēties, kurai jau. Nē, nu, Google palīdzēs, bet ļoti daudz stāsta, ka šis projekts tur uz purvu uzbūvēts vēl kaut ko tādu. Nu, būsim realisti, nu, neviens neatļaus uz purvu vienkārši kaut ko uzbūvēt ar risku, ka pēc tam 400 dzīvokļi aizies. Mm. Un vēl arī nav bijis neviens gadījums, man liekas, ka mājas kaut kāds iegrimtu vai būtu galīgi visi slikti. Nu, visi jau... Kaut cik laicīgi saprot, ka kaut kas ir jādara, un mājas iedzīvotāji paši jau sāks interesēties un darīt. Bet, jā, nu, visāds ir ēks, kurs ir atjaunots pilnīgi, kas bija nodegušs, vai jā, varbūt kaut kādi ilgstoši nepabeigti projekti.
Tā, un Igors ir atbildējis. Ap māju, žēl, ka nav garāžas laikam. Un virs 300, es maz nepamanīju garāžu. Nu, tur tāda, tā kā garāža, viņa bija tā, uz apakšu. Jautājums, nu, kāda tur mašīna ielīdīs un kurš tur brauks katru dienu, ir tīpaši ziemas perioda. Bet, nu, cik es sapratu, tur bija garāža tāda, kur tu tādu, kā zini, uz apakšu. Nu, tā kā darziņu, nu, jo arī tas, ka virs 300 tūkstoši daudz variantu un izvēlīgi klienti, jā. Un tad ir daudz, kas tādās ļoti prestižās vietās, bet mazāks mājas nopirks. Vieta, kur var glābt, bet vienalga 300, kā. Jā, būtu mums plati. Tik daudz ārzemnieku, iespējams, kāds tādu sumu arī uzlikt uz galdu, bet, diemžēl, nu, Latvijas pircējs tajā lokācijā nebūs gatavs šo summu samaksāt. Nu, arī, ko es jau skatos no jaunā projekta, Mešķiem, Pilar. Pat taisnu satīstīties esmu tik, ko domājam. No ātri varam. Nu, ko mēs te pa plānu sapratīsim tagad? Nu, ir kompakts. Mešķiems. Jā. Mm-hmm. Es braucu vienu brīdi laiku garām, kad viņi būvēja, viņi, man liekas, redzēja gandrīz no A līdz Z. Ā, pagaid, te ir tā, kur viena eka uzbūvēja, tagad būs otra vēl blakus? Pretī serīnieki? Pie Lidls krustojumā, ja? Jā, tas ir reku. Yes, tad tur būs vēl viena eka, ja? Mm-hmm. Cik es sapratu blakus. Tieši pie biķernieku trases. Nu? Tur sestdienās varēs dzirdēt. Man liekas, pienācis mūsu laiks, ne? Jā, kam tam? Nu, skatāmies to cenu, ņemot vairāk to, ka tā ir pilna apdara, maza kā kvadratūra, tad mums ir ko piedāvāt kaut ko labāko. Nu, arī, mešciemā, jā? Nu, mešciemā, ne gluži mešciemā, jā, bet nu, to variantu varēs arī izskatīt. Jūs domājat tas, kas jums Ulbrukā ir? Protams. Jā. Bet tā lokācija nevis. Nu, tā lokācija, jā, bet jums ir tu... pilnvērtīgs divnieks vai pilnvērtīgs trīnieks? Un kas ir divnieks pār 60 kvadrātiem un trīnieks pār 80 kvadrātiem. Divnieks ir 67 kvadrāti, jā, pat veseli. Es saku, jā, pār. Jūs turpināt reklamēt, droši. pēc tam, kad... Nē, ko tu tur kodu raksti, vai tur IP adresa? Nē, mums... man te nedara tā, šeit, kā... Šeit jautājums... Es izreikināšu tu it. Es jūs gribēju saprast, cik šim ir kvadrātmetra cena, vai tas ir 200... Nē, man liekas, tur bija krietni vairāk. 2500. Nē, pagaidu. Jo šeit, man liekas, nu, 2450 apmēram. Nu, padāra. Nu, ir. Bet šis ir ļoti atkarīgs no stāva, 8. stāvs. Es teiktu tā, ja ir skatu uz biķernieku trasi, plus? Tas ir plus, nevis uz... Ja uz cerīveida, tas ir mīnus. Ā, nu reku, viņš ir daļēji uz cerīveida un daļēji uz biķernieku trasi. Ok, šis, nu, man liekas... Saulains arī. Šie te, man liekas, būs perfekti. Nu jā, paskaties, tur saula arī tā, kad šitā... Nē, šis ir tas. Ā, tas ir tas. Tas ir. Jā, tas ir tas, tas ir tas. Ah, super, jā, tad vismaz lokācija ir laba. Ar skatu uz pareizo pusi. Pa 130 tūkstošiem. Pagaid, tur parkingi bija, arī bija iespējams iegādāties, jo es redzēju vienkārši tādu nožogotu tā kā teritoriju, es neesmu vēl iedziļinājies, vai tur ir iespējams parkingi iegādāties. Ja nē, tad tur būs grūti. Tur, jā, tur ir tas, kaut kāds būs Eiroparks, bet... Baigi ierobežot. Tur tieši pretī, jā, var Eiroparkā nolikt. Jā, bet kopumā tur vietas mašīnai nebūs no vārda tur vispār. Tur Bet vai nopirkot jauno projektu, tu gribi likt mašīnu uz ielas? Ir īpaši tur, nu, es tur nesen biju, kad vajadzēja parādīt viena kolēģa īpašumu, un es biju pa dienu. Tur nebija, kur mašīnu vispār. Nekur. Mm. Jā, protams, kad šo projektu sāk būvēt, tad visi serīveida mājas īpašnieki uzlikuši sev zīmes, bet tas tāpat nemēr to situāciju mašīna nebija, kur nolikt. Tā kā Eiroparks tas varētu būt vienīgais tāds stabils, kā teikt, ieguldījums daļai. Nu, nu, kas, man liekas, ir mīnus šim par 130 tūkstošiem, ir daudz konkurenti. Divi starp dzīvokļiem konkurenti var centrā nopirkt. Renovētā mājā ļoti labās vietās, nu... Tad, ja tieši vajag vot uz biķernieku trasi, pat mešciemā. Ja mēs pat runājam pa mešciem, un mēs ieskatāmies tur divu, maksimum trīs gadu uz priekšu laika posmā, tad tā konkurence viņa tikai palielināsies. Jo mēs visi zinām, kā tur tagad Bonovas apirkuši zemes gabalus, iesnieguši savus būvniecības ieceres tur uz vairāk gadu 20 ēkam, tā kā konkurence tur divniekiem pa tādu cenu būs. Tā kā jautājums, kādu kvalitāti piedāvā Pilar, cik es dzirdēju, ļoti labu kvalitāti, labāk nekā, piemēram, tie paši konkurenti, bet būs no kā izvēlēties. Noteikti. Tur, man liekas, arī bišķiņ tā muļķīga, ka tu aizbrauc un tur visur tās serīveida mājas, tad ir viens jaunais.
Nu, nu būs vēl viens blakus, tā kā nebūsiet, nu būsiet divatā, bet jā, tā kā skats ir uz biķernieku trasi, tas noteikti ir ļoti liels plus. Nu tas ir tas plus, kas varētu vēl varbūt kaut cita. Cena nav kosmiska, neteikšu, ka kosmiska, jā, tas bet, ir nu... jauns standarts, teiksim tā, kvalitīviem jauniem, jaunceltnēm, jauniem projektiem. Bet par šo cenu nebūs daudzi, nu, pircēji, teiksim tā, ja kā pircējs izskati, tad tevi visos projektos sagaidīs ar atvērtām rokām, un tu varēsi varbūt pat dabūt labāks piedāvājums. Ja tevi interesē tieši šis projekts un tieši ar to skatu, nu tad jā, variantu nav. Bet man liekas, ka tajā budžetā divnieku Rīgā var dabūt. Jāliek vēl pārkings un tā tālāk, un tad galā tev tas divnieks stabilizēs ap 150 tūkstošiem. Un tas ir divnieks. Nu, tas ir divnieks, tas kompakts. Ir tikai divnieks. Labi, viņš tur pēc visām tur A klasa energo efektivitāte, es pieļauju domu, ka pilaram iespējams pat saules paneļi stāv un tā tālāk, bet, bet jā. Šeit jautājums, kas ir iekļauts cenā. Virtu, protams, nav. Parkings, protams, nav. Tāpēc konkurence būs liela. Tāpēc droši jā, komunicē ar visiem attīstītājiem. Jā, jā apskatās vairāk. Tīvāk. Jā, un ar viņiem arī ir iespējams runāt, ja tiešām patīk šis projekts, bet, diemžēl, tas budžets liekas pa dārgu, nekautrējies, pat ar attīstītājiem ir iespējams runāt. Tagad jau ir beidzot. Jā. Rekur Aids saka, laiva salūz. Tas ne, varbūt tāpēc, ka mēs tev uz vienu brīdi iepauzējam, tēlojam mīms, neēc jokojas. It kā nav salūz, ko Igors saka, nav salūz. Tā. Rekur vairs daudz nav, mēs varbūt tiksim mājās šodien. Sveiki, ko jūs varat teikt par šo dzīvokli? Andrejs, negribu mums Andriuka mājās. Ir iesūti. Bet mēs jau nokomentējam. Varbūt mēs netiešām atvēram viņu pirms tā. Nē, nevarbūt, cik tā. Viņš tur 4 minūtes atpakaļ iesūtīja. Jā, yeah, Andrej, mēs jau izrunājam. Bet, nu, viņš grib vēlreiz. Atkartosim. Varbūt kaut kādu to kopsaucēju, nu, tad, lai nav viss tas no jauna. Ne tikai cenai problēma, problēma platībai, problēma komunālām izmaksām, problēma remontam. Tas viss sita pa pircēju skaitu, nu, nē. Žēl, ka mēs nezinām, kas ir Andrejs. Vai viņš ir pircējs? Ja viņš ir pircējs, tad nu, mums laikam būtu pareizi pateikt, ka ja viņš meklē tieši to variantu, ja, tad... Tad lai zvanu Egilam. Jā, tad lai zvanu Egilam. Tad vēl ir okej okay, variantu. Nu, tad dargāk, pa 109 ir okej. Okay. Tas, ka cenas atšķirās un kvadratūra, tur gan kaut kas jāsaprot, ir kāds kaut ko ir pamainījis. Bet vairāk par to, ka... Nu, Ja tiešām ilgstoši meklē lielas platības... Tādas spēcprojektos, kaut kā tā tieģiļu sarkanais mājas un remonts likās ok. Tad vēl varbūt arī kā variants ir. Nu, tieši tā. Bet, ja kā īpašnieks... No otras puses, ja mēs paskatāmies no otras puses, kas ir tirgus cena? Tirgus cena ir tā cena, kuru gatavs pircēj samaksāt. Un viņš gatavs 200, tā ir tirgus cena. Viņš gatavs 300, tā ir tirgus cena. Tāpēc viss arī atkarīgs no tā, ja tu esi kā pircējs, Tev tā cena liekas ok, tev stāvoklis liekas ok, vai kaut tu tur pat 90 tūkstošiem remontu plānu taisīt. Droši, kāpēc nē, šeit nav jādomā par to tur super mega nokaulēt vai kaut kas tāds. Ja tu esi īpašnieks, kurš domā, kāpēc tev neperk, tad rekuru mēs tā kā mēģinam uz tā daļai uz paplātes. Mēs, protams, neskatījāmies vēl darījumus, tas būs visobjektīvākais radītājs, bet mēs uz paplātes mēģinam pasniegt, ka nu tomēr pagrūti uz tādu platību ar tādām komunālām izmaksām atrast pircēju, kurš vēl gribēs padomu laika celtē, kā pirkt sev dzīvokli tādā kondīcijā. Vērtējums. Te ir svarīgs vērtējums. Bet un šeit pat vērtējums nepalīdzēs ātri pārdot. Jā, viņš nepalīdzēs, jā, nē, ja tu esi pircējs. Nu, ja tu gribi, nu ja tu gribi saprast, vai tu par kaut ko te pārmaksāsi vai nē, ja? Nu, es pieļauju domu, ka vērtējumu tādu uztaisīs varēs. Nē, vērtējumu šeit varētu pat dabūt. Šeit, jā. Un, bet, nu, es saprotu, ka pārdevējam tas nepalīdzēs, ja? Jā. Te ir tieši tā situācija, kad to cenu nosaka pircējs. Un ja tas pieprasījums ir, tad, nu, visticamāk, tur varēs pārdot tu vērtējumu. Nu jā, ja, bet šādiem un serīvē dzīvot. Nu, tas ir tāpat nu, kā stopiņu jā. Māju. Uz doto brīdi atkal neskatāmies uz cenu, pat neskatāmies uz komunāliem. Tas sitīs vispar uz to, kurš gribēs. Ot, tur ir tā atbilde jaunais projektors. Redzi, ka viņi visi, 120 tūkstoši. Jā, ka no. viņi visi ir kompakti. Jo uz doto brīdi pircēs meklē kaut ko kompaktāku un efektīvāku. Lētāk. Nu, uz doto brīdī arī lētāk. Bet tad kopsavilkumā? Dārgi. Nē, nu. Nu, es teiktu, nu labi,
padārgi, nu, vai, bet... Vai gaidam, nu, nāci gaidīt, nu, komunāli arī... apēdīs. A, jā, tā eka vēl izdomās vēl kaut kur ieguldīties, jo, ja tur visi tādi puscarskī dzīvokļi, tad tur ir cilvēki tādi ar ambīcijiem, kuri vēlas uzturēt to eku, tie visi neparedzēti izdevumi, kas var būt. Nu, vienkārši jāsaprot, ko es gribu darīt ar šo īpašumu, vai viņš neapēd vienkārši inflāciju jums visu šo. Jo uz šiem cena nekāps. A, ja kāps, viņa neseks inflāciju. Viņš arī neizskatās, ka tur kāds dzīvo. Nu, tā kā, viņš arī netiek pat izīrēs. Nu, pa kastēm varbūt izvots visu. Nu, viņu arī baigi neizīrēs. Tikai divam, trim ģimenem, jā. Vai vienai lielai ģimenei, kas atbrauc no ārzemēm. Jā, un kādam tur depozītam jābūt tad. Nu, tas arī labs jautājums. Bet okei, kopumā, varbūt visam tagad cauri izgājām. Kāds jūs tās noskaņas? Cenas krīt, cenas aug, cenas ir nostabilizējušās? Kopumā, pat nu, lielākai daļai segmentos, nu, ir tā turbulence iestājās. Es negribu kaut ko teikt paniku vai viss ir slikti .lv, bet piedāvājums neturpina samazināties tieši otrādāk. Piedāvājums tīpaši, aug. Jā, viņš aug visos segmentos, gan lielās mājas, gan neremontēti dzīvokļi, bet pieprasījums krītās. Dažādi iemesli dēļ, ne tikai cilvēku skaita samazināšana, bet arī kredīti, eribori, nesaprašana, kas būs rītdien un visi vispārējais. Tāpēc kopumā cenas, jā, viņas krīt, diemžēl, bet nav pamata panikai un jātirgo visu nostu pa kapeikam, kas saka tā tālāk. Nu, tu skaru pateic. Vaclav, kā tev pozitīvi? Nē, nu, man nelikas, ka viss ir tik negatīvi, jā. Nu, nē, nu, es atkārtošos, ja cenas krīt, manuprāt, tas izklausos baigi rupji, ja. Vienkārši ir cilvēki, turbulēks. Kas, nu, ir cilvēki, kas grib pārdot bišķiņ ātrāk, ja. Ņemsim vērā to, ka piedāvājums ir palielinājies, ja. Piedāvājums palielinājies, ja, aktivitāte varbūt uz dzīvokļiem uz doto brīdi nav tik liela, kāda viņa bija tur 3 mēnešus atpakaļ, ja? To mēs varam jūst, ja? Bet nu, cilvēki turpina pirkt īpašumus un darījumi notiek. Tas, principā, ir tas pats svarīgākais. Un tāpēc es nenosauktu to par cenas krītumu kā tādu. Vairāk tieši par lielāku vēlmi pārdot īpašumu ātrāk. Nu jā, tiem, kam vajag, tie to tā, jā. Tirgos jo viņi, nu, viņi saprot to, ka viņam ir jāsamazina cenu uz tiem, nu, 10%, jā. Bet viņam ir jāsamazina tikai, lai būtu, lai tie pārējie dzīvokļi nebūtu konkurētspējīgi. Mm-hmm. Nu, un, nu, teiksim tā, jā. Un, nu, tie ir tie 10-20%, par kuriem mēs runājam, jā. Kādam vajag atkal ātrāk, viņi uztaisīs atlaidi tur 15-20%. Kādam vēl ir laiks, bet viņš saprot to, ka, nu, ir jākustās kaut kur, būs 10% atlaidi, 50%, jā. Atkal atkarīgs no segmenta, bet, nu, nezinu, nu, pateikt, kā situācija ir slikta, es tā nē, nē, nu, nu, jā, pa lielam. Varbūt izklausies pārspilēti, bet izklausies kā Ja, nē, nu, situācija vienkārši tāda, ka pircējs piesardzīgs. Mm-hmm. Viņš piesardzīgi, viņš visu vērtē, viņš tagad vairāk domā, cik un tā tālāk. Tāpēc nebūs tā, ka gadu vai divu vai trīs gadus atpakaļ kaut šis patika, varam atļauties kredīt, pērkam, zvanam vērtētājiem, darījumi bijuši, viss aiziet uz banku, viņš tagad padomās, skipko atlaida varbūt tā tālāk. Apskatīs vairākus variantus arī. Jā. Jo būs ko apskatīt. Jo būs ko apskatīt. Un tur ir arī tā, tas jautājums. Plus ir tajā, ja tu esi tagad pircējs, labs laiks. Nu, man liekas, ka pircējiem labs laiks. Jo jā, viņam gan ir. Ir īpašumi, kuriem var izteikt piedāvājums un īpašnieki piekritīs. Ir īpašumi, kuriem cenas ir nonākuši līdz tam, kas iepriekš jau bija pieņemam. Varbūt, ja ņem kredītā, dažiem varbūt būs pagrūti to, nu, tā kā vispār izdarīt, kā iegādāties ar kredītu. Bet tiem, kam ir saunaudi, man liekas, uz doto brīdi iegādāties īpašumu, ir, nu, labs laiks, jo algu cenu, nu, tā kā algas nekrīt, izmaksas ikdienas arī nekrīt. Un tāpēc tā īpašuma cena jau, tās, kas ir jau diezgan tādas jau, nu, nostabilizējušās, jau varbūt pat pakritušas, nu, viņas jau tagad izskatās jau diezgan labi ilgtermiņam. Tā kā, vat, tie pirmie īpašumi, ko iesūtīja, kur uztaisīs vēl remontu, nu, tu nostājies pa nulēm, tas jau, man liekas, jau sāk jau labi nospēlēties. Piekrīt. Nu, jā, te atkal ir savi akmeņi, tā sākot. Jā, jo, nu, remonts uz šodienu tā ir,
neliela, bet problēma vairākiem cilvēkiem. Mēs zinām, kādi ir meistari, ja, un tieši privātie meistari. Ja. Mēs nerunājam par lielām kompānijām, kas taisa remontus par nu, netik ļoti pievilcīgajām cenām. Pats viņa atbild par kvalitāti. Ja, bet viņa atbild par kvalitāti. Un ja jūs esat gatavi samaksāt par kvalitāti un par to, ka viņi atbild tur divus, trīs gadus, ja, vai divu gadu laikā, ja viņi atbildēs par to kvalitāti, tad noteikti ir vērts pārmaksāt bišķiņu. Nu, bet tā pa lielam. Nu, bet ir arī dzīvokļi, kuros ir uztaisīts jau kvalitatīvs kapitālais remonts īstenībā. Ja? Var ļoti labi saprast, kur ir uztaisīts dzīvoklis uz pārdošanu ja? Un kur viņš ir uztaisīts tiešām priekš sevīm. Ja? Nu, tu ieeji, tu vari uzreiz jūst. Bet pats fakts, ka tev pie īpašuma iegāde un no tā brīža, kad tu sāks tur dzīvot, tev parādās vēl viens posms, kas saucās remonts, jau izklausās sarežģītāk. Pirksies labāk izvēlēsies vairāk. Lielākā daļa būs no tiem, kuri labāk izvēlēsies jau kaut ko gatavo pilnībā jaunu. Ja ir. Jā, ja ir. Nekā liks vēl vienu posmu, tad viņam jāizvēlās īpašumu, tad viņam jāiegadās, tad viņam vēl remonts strādnieks. Jā, tad viņam vēl remonts strādnieks jāmeklē. Tad jādomā, kādu apdara, tad kā viņi izskatīsies. Un viss šīs gars posms, tur remonts strādnieks saka, remontu uztaisīsim pa septiņām tur nedēļām, sešām, nu tur izrādās trīs mēneši realitātē, tur vēl domā kādu vanu. Visi papild posmi pie pārdošanas. Es šim izgāju. Jā, visi tas, papils jā. Posmi, kas ir līdz brīdim, kad tu vari ievākties īpašumā, diemžēl ietekmē to cenu. Ja tas būtu tikai naudas jautājums, es domāju, būtu bišķiņ vieglāk. Jā. Tas ir ne tikai naudas jautājums, tas ir arī laika jautājums. Un cik daudz jums būs galvas laiks sāpes? Ir nauda. Laiks ir nauda, un galvas sāpes ir jūsu veselība. Man liekas, ka labs tad tāds nobeigums. Nu, tomēr kaut ko pozitīvu arī īpašniekiem, ko jūs varat novēlēt, Ladislavu? Noteikti vērsties pie mums. Okay. Un, nu, Ziemassvētki tojas. Jaunais gads arī tojas. Es pieļauju domu, ka īpašnieki, kas vēlās pārdot savu īpašumu, vēlās arī jau pirms jaunā gada sēdēt ar pilnu maku. Arī, jā. Jā, un pircēji vēlās arī svinēt jau jauno gadu un Ziemassvētkus jaunajā īpašumā. Tā kā droši varat vērsties pie mums, un mēs palīdzēsim gan pārdot jūs nekustamā īpašumu, gan arī nopirkt, piemeklēt. Ok. Artjum? Piekrīt Vladislavu. Piekrīt Vladislavu pozitīvi. Jā, es šeit tā kā negatīvi, ziniet, tā kā. Es piekrītu Vladislavam, ka jūs varat nokonsultēties. Nokonsultēties ar jums, ar mums, jums neko nemaksās, un tas nenozīmē, ka mēs uzreiz ķersim jūsu īpašumu un tirgosim, darīsim, ko tur paši gribam. Droši varat vērsties pie mums, mēs jūs nokonsultēsim, cik ilgi var jūsu īpašums tirgoties, pa kādu cenu. Kā, ko jāizdara, lai īpašumu maksimāli dārgi pārdot. Sapratīsim, kas ir ar dokumentāciju, vispārējais, visas nianses. Un tad, ja jums vajadzēs palīdzību, mēs esam gatavi palīdzēt. Šeit man vairāk nav ko piebilst. Mēs palīdzēsim visa veida, ja jums tur nepieciešami remontstrādnieki, tur pārbūs saskaņošana, cik var dabūt vērtējumu, bankas konsultanti, pilns komplekts no A līdz Z. Lūdzu, droši vērsties, tas nenozīm, ka jums uzreiz tur jums. Jāmaksā kaut ko. Laipni lūgti arī pie mums ofisa, siltumā, paēst piparkukas. Tad es sapratu, ka tas pozitīvais ir tas, ka lai viņi nejūtās pamesti, vienmēr ir kaut kur var vēsties. Tāpat jā, kā jaunie kolēģi, ziniet, mums var vēsties ar jautājumiem, tā arī viņi var... Nu jā, es daļu no īpašniekiem nesapratu. Ir aģentūras ar pieredze tā tālāk. Jā, varbūt tur kā joko negrib maksāt komisiju vispārreiz. Jums nav neko jāmaksā. Uzziniet, mēs vienkārši jums izstāstīsim. Vajadzēs palīdzību? Palīdzēsim. Nevajadzēs? Nu, nevajadzēs. Mm. Nu jā, jo daudz jau ko nevar paši īpašnieki nemaz izdarīt. Viņus tur vēst no citiem īpašumiem. Tie, kuri varbūt skatās mums un domā, nu nē, es teikšu godīgi, pie mums vēršās, mums zvana, mēs konsultējam cilvēks, mēs izstāstam visu, un viņi patreizam izdara pilnīgi visu, ko mēs viņam sakam, un, teiksim tā, nu ar mums nestrādā. Un viss, nu, tas nenozīm, ka viss mēs uzreiz jūs ņemam savā portfelī un strādājam ar jūsu īpašumu tur un vispārējais. Tas Ziemassvētku noskaņojums, tas bišķi ir tāds silts sajūta. Būs viss tā. Un es ko gribu atgādināt visiem, kam ir īpašums, it sevišķi tiem, kas ir Rīgā, iegādājušies īpašumu. 9-1-2-5-1, jā, es tā kā Vladislava joku pacēru. Nē, visiem, kam ir īpašums Rīgā, atceraties deklarēt savu dzīvesvietu, nu, labi, netieksim tā, tiem, kam ir īpašums, tiem būtu vēlams deklarēt kādu personu īpašumā.
ja jūs paši varat deklarēties super, jo ir atvieglojumi. Ir atvieglojumi pašvaldības veids šos tie atvieglojumus. Rīgā tas ir 100%, es jau esmu deklarējies. Paldies Dievam, cerams, nodoklis būs mazāks, jo savādāk nodoklis lielāks būs. Nu, ne visur, bet ir, kur ir šie te atvieglojumi. Tukšiem dzīvokļiem jābūs lielāks. Tukšiem dzīvokļiem, diemžēl, ir šie te paaugstinātie nodokļi, tāpēc paskatiet, uzziniet, kas jums pašvaldībā notiek, un ja kas deklarējieties vienā visos, cik jums ir tie īpašumi. Vien, nu, nevar visus jau. Viens nu, cilvēks. Viens nevar, bet visi ģimeni draugus, draugus, jā. Galvenais atrast cilvēks, lai iedikā. Pēc tam domā, kā viņus izdeklarēt savu tiesu. Pēc tam var izdeklarēt, nav tik traģi. Nu, tad uz pozitīvām noskaņām, lai... Nebūs no manas puses. Nebūs pozitīvs, jā. Labi, no manas puses būs pozitīvs. Nekas nav tādā ziņā noticis, darījumi notiek. Es teiktu, ja kas, jautājiet kolēģiem un īpašums tās pat pārdos. Nu, jautājums pa kādu cenu. Čau visiem. Čau. Paldies jums. Čau.